O, šeit tas bija labs. Mēs arī vienam nodzert, bļa. Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties ērtāk un ļaujieties Dārgie deģenerāti, eitanāzijai. Eitanāzijai. Sveiks, dārgais klausītāji, ar tevi beidzot ir podkasts Eitanāzija, kur ir atpūtušies, izsvīduši. Vienam no mums vajag izslēgt veļas mašīnu, tūlīt būšu atpakaļ. Labdien, šis ir podkasts Eitanāzija. Sveiki, jā, kā vienmēr mēs nevaram sākt un iesākt, bet te nu mēs esam un paldies, ka gaidījāt un paldies, ka atļāvāt mazliet atpūsties. Tātad, without a further ado, ja, vai kā to latviski saka, bez tālāka du. Sāksim ar iknedēļas. Ā, un es aizmirsu, ka podcast, kā katru reizi vada Mārtiņš, Anija, Roberts un Iekavās Valts. Paldies! Čau! Es pirms ierakstu teicu, ka esmu noilgojusies ierakstīt, un tagad man ir fucking kauns, ka es nemāku vairs ierakstīt. Kā jums ir gaisa, kopš mēs tikāmies pēdējo reizi? Es sāc tu, Mārtiņ. Es sākšu, jā. Es sākšu ar svaigāko un interesantāko notikumu. Kad jūs pēdējais savu zīdēnu mašīnā ieslēdzāt? Oi, cik bieži tas negadās. Vai simsā, ne? Paldies, es tikai simsā ar sunu kopā. Tikai ar sunu. Nē, mums ar sievu gadījās 250 km no mājām ieslēgt bērnu mašīnā pie veikalu. Nejauši, jā? Tas atras, tad, jā, nejauši atrasinājās. Allegedly. Pāris minūtēs izdauzīja logu un atrastās beidzās. Dievs. Tas var notikt arī ap kuru. Nav insurance cover, tīpa tā kā īpaši sliktiem vecākiem kasko nodrošina kaut kā tur logu dauzīšanas. Nē, bet tā īsti man nav tik traki. Es dabūju Lietuvā pa 30 eiro stiklu. Pa 12 viņu man pie kam ir šautauts jāiedod? Latim, Latis atrast. Latim, šautauts. Šautauts, paldies. Ah, jā, Latis ir tas kungs, kurš arī uz Ukraini džipu sūt. Šautauts divreiz, slavu Ukrainai. Viņš atrada laiku savā dienā, man atrasa stiklu. Pa 12 ērikiem viņi atveda un pa 35 man viņi ielika. Nice. Kā darbs bija dārgāks nekā stikls. A kā, pagaidi, jūs bijat 250 km no mājām, tad tu atpakaļ ceļā brauci bez loga? Jā, es biju pārtiks plējām ietins to durvis. Durvis daļa? Kā to pavies? Nu, durvis, jā. Durvis. Dūrs. Dūrs dāļa. Dūr dāļa. Tagad bulciņi kārtīgi piciņi ietina. Mm-hmm. Varēja dot virsū. Ok, labi. Nu, mēs tev nenosodam. Šis... Driķi ar paraustī. Bija toči ciet. Tajā brīdī kārtīgi, parāstītās durvis. Ko sīkais viņš nojaut? Nē, čilu sākumā čiloja atslēgas rokās priecīgs. Viņam bija atslēgas. Nu, pirmais pārbaudījums, kā sacīt jāsaka, no daudziem, kas pa ziķi ir. Tā kā spartiešiem. Ok. Iepriekšējo bērnu jūs nebijāt ieslēguši pirms tam? Nē. Veco bērnu. Ok. Labi. Tālāk. Kas vēl? Es biju iemesls, kāpēc es biju tik tālu no mājām. Es biju pie brāļa ciemos, bet mēs ar sievu bijām uz lampu. Tas bija atceļā no lampas. Jā, bija tāds intelektuāļu. Mērķiņš klauti ķēra. Intelektuāļu pasākums, jā. Nu, kādi iespaidi? Mēs aizbraucām bērnu. Mēs bērnam dienus aizbraucām pastaigāt pa Cēsīm, pavērot, ko tie cilvēki, ko tie rīdzinieki Cēsīs dara. Un? Rezumēt uz parku, viņiem baigi smuks ir. Mhm. Rītīgs smuks. Tu kaut kā, jūs kaut kādas sarunas arī redzējāt beigās vai nē? Nē, ar to zīdēnu un tā. Kristi kaut ko biškiņ paklausījās, es vairāk paklīdu. Nekādas socialistu atziņas nenoķērē īsti. Nē, es negribu atņemt privātu īpašumu. Nē. Nu, kāpēc, Mārtiņ, tev tā māja tāda tīra jauka ir? Mēs jau varētu bišķi padalīties, nav jau tā kā. Kopā varētu, jā. Bet atrast, ko klausīties, manuprāt, jebkurš varētu neatkarīgi. Jā, tā, nu, man liekas, es aizbūt uz turien izrādās no mūsu vietējā pagastas uzņēmējs, kas cels saules. Fermu, vai kā tu tagad sauc? Saules parku? Uh-huh. Uh-huh. Viņš pat tur runāja. Nu, viss, kas tur notikās tajās pārstundās, kad mēs tur bijām. Cik alts maksāja?
Parāli nezinu, bet viņiem tā kā padomu laikos krūzīt bija tā kopīgā. Mm. Jā, šito es dzirdēju, ka viņiem bija kaut kāda tā kā nododamā krūzīt. Nice, okay. Runājot par saules parkiem, Mārtiņ, jūs redzēju šodien Delfos virsrakstu, bet, protams, man neinteresēja attaisīt visu rakstu vaļā, bet Twitterī kaut kur es redzēju kaut ko. Tagad, kā tā ir, tu varētu lasīt to rakstu, jo nemaksā viņiem. Delfiem? Es, starp citu, kaut kad maksāju, un es laiku aizmirstu atcelt. Tā kā man ir tas Delf plus, man ir, bet man nav pilnējis. Tev man laika biznesa kā liekādi. Es redzēju, tu man atsūtīji, es piefiksēju to krauču kaut kādu. Bet lasīju rakstu, ka, ne, nu, respektīvi burtus saliktus kopā par to, ka nevarēšot vairs paņemt saules, nu, tā kā iepirkt augstsprieguma tīkli ir uzlikuši kaut kādu bloķi. Tas attiecās uz jaunajiem tikai vai uz tev arī? Es saprotu, ka tikai uz jaunajiem. Mārtiņš tagad kā bitcoinā ielic pirmais, ķip tagad var plūkt laurus ļoti labi. Labi, kas... Runāju par bitcoiniem, es varu sākt sāsīt kā mangāji. Nu, Mārtiņš vēl nav pabeidzis, man ir tāda sajūta. Ir, man liekas, ka viss. Gaņu, ka okay. Tiepa garumā viņam vēl liekas. Skaidrs. Labi, Robīt, runā. Nopirku bitcoin pa 6.30, jo man ķilkuts bija uzskaitījis vienkārši toreiz par to... Par saltiņu. Par saltiņu, jā. Un es domāju, kādi jēgas viņi skaitījuši kontārā, es vienkārši nopirku bitcoins. kā man iet? Labs jautājums, neesmu skatījies. Varbūt es esmu miljonārs jau. Tu liņās ātri atversim aplikāciju vaļā. Liels šaubu mākonis. Tagad, ja jūs dzirdat tādu šņākoņu, tad tas ir tas, šaubu tas mākonis. Tas gifs daug, ja tas, kur jā. Tas iksiņš mirgo, ja pat no spēles. Tā. Kas, kā viņš saucās tāpli? Revolūts. Kripto vēstis. Kripto vēstis. Nav neko neverificēts. Man ir 5,86. Principā nav labi, bet es iespējams esmu patpis mazāk naudu nekā inflācijā. Super, okei, apsveicam. Labi, Robert, turpina stāstīt, kā tev ir gājis, ko tu esi sadarījis pa šo laiku. Nu, kas mums bija pa vidam visādi? Festivāli, Dženis un viss pārējais. Annī bija atbraukt uz ciemos, bet viens... Annī bija ciemos, pareizi, Annī bija ciemos. Jā, es biju, jā. Tas bet, jau laikam viens, manā segmentā būs. Tev jau Annī pastāstīs, kā viņai gāja, bet viens, kas man pēdējā laikā ritīgi uzvilka. Mēs ar Mārtiņu Urbatenko bijām vienojušies iziet vakariņas paēst kopā, bet mēs vienojāmies par to, ka mēs labprāt gribētu kaut kādu trash food paēst. Protams, Ventspilī kaut kādā, kas tā bija pa dienu, pirmdienu vai otrdienu, viss ir fucking ciet. Pat hesburgers? Nu labi, netik trash. Okay. Mēs nebijām izsaukuši, mēs gribējām aiziet paēst, jā. Jā. Mēs negribējām kādā TikTokā trāpīties pa vidam iekšā. Mēs nu, tā kā izmeklējām visu tās Ventspils iestādes. Protams, es nesaprotu. Pirmais mans bīvs ir par to, ka Ventspilī ir 2 mēneši, kad fucking strādāt. Jūs bija nopietni uzskatāt, kad otrdienas vakar nav vērts strādāt? Cilvēki ir pilsētā. Vienkārši atbildiet lūdzu mums uz šo. Tas ir pirmais bīvs. Labi, no visām vietām, viss cieņi vismaz vai ne. Viena vieta strādā, saule spīd vai lietus līst, tas ir Tex-Mex. Tas tagad ir atdalījies no Klondaikas, viņi ir aizgājuši pilnīgi the fuck rogue. Un ļaujiet man izstāstīt, ko tas nozīmē. Mēs tagad pēc tās jaunās ēdienkartes, kaut kad ziemā mēs bijām pavasarī, es biju atradis vienu ēdienu, kas man garšoja lielo burrito ar extra spice. 8 €, not terrible, not great, bet, nu, price performance kind atbilstoši. Mēs tagad aizējam. Pirmais šoks, es atveru savu burrito vaļā, atkal ir ēdienkartes dizains nomainīts, bet paika tāpat. Atveru vaļā, burrito maksā 12 fucking eiro. Tāds, nu, bļaļ, nu, labi, okei. Mēs jau bijām pasūtījuši dzēriens, līdz to mums tagad bija nērti, nu, tā kā teikt, ka mēs neko neēdīsim. Bet, labi, fuck that, vai ne? Tagad skaties nākošais, vai ne? Varētu kaut kādas friškas paņemt. Friškas 4 € maksā. Arī nav ļoti lēti, bet, nu, okei. Bet, nu, kaut kādu vajadzētu paņemt kaut ko klāt, kaut kādu kečupiņu, majonēzīti. Atcerieties, mēs teicām, ka jūras brīzē baigi fucking dārgi 60 centi par bļaļ to majonēzes pļackurts. Eiro fucking 80. Eiro 80. Tās ir 3 fucking majonēzes pakas. Jo, vienkārši. Nu, var jau slaugt, bet, nu, zin kā, nav jau arī žēl samaksāt, ja tu aizēji uz kaut kādu nice spotu un tur būs nice ēdiens. Un, nu, tu vari samaksāt arī 20 eiro pa maltīti, bet, principā, viens dzēriens un burrito un friškas uz pusēm un majonēze, bļaļ, izmaksā 20 eiriks. Nu. Zin kā, man liekas, ka moška, viņi zina, ka tajā pirmdienā nestrādā neviens cits, un tu viņi paceļ cenu.
tas čipa 20%. Nē, tas, kas strādā, tas var atļauties. Mēs būtu gājuši citur, bet nebija jau kur fucking iet, izņemot Hesītu vai Staķiku. Jā, mega pizza un jātais pikniks pilnīgi. Nu, apmēram. Jāsaka pilnīt vairāk, ne? Nekas cits neatliks. Nē, es vēl joprojām saku par to, ka mums vajag uztaisīt savu zaļo namiņu, nosaukt viņu kaut kādā citā namiņu vārdā un tos tur maizes tur pie Mēs pa Eiro 50 tirgosim tos tur. Nu, pa Eiro 50 nē, pa vēl tik gluži nē, bet ja kāds grib investēt, mums iespējams ir jāatrod arī cilvēks, kas uzrakstīs biznesa plānu, un tad vajag atrast cilvēks, kas investēs. varbūt kāds students septembrī vēlās, kāds tehnikums students grib uzrakstīt. Mēs varam Mārtiņu un Robertu namiņu taisīt. Un mums ir, nu, principā tur nekāda baigā doma dziļā nav, apakšā tur vienkārši varēs alu padzert un paēst tos tur maizes. Skaidrs, okay. Tagad tu vari droši pastāstīt, kā tev gāja. Es gribēju vēl pieminēt, ka ja jūs atrodaties Ventspils Tex-Mexā kādreiz pilnīgi nejauši, un jūs atverat ēdienkartu, un tur ir nenormāli skaistas bildes, tad man ir aizdomas, ka viņas ir fotografējis podcastu draugs Kristaps Anškens, ja nemaldos. Un arī Ventspils vienīgais fotogrāfs, tā kā tā. Šautās. Bet tas ēdiens ir arī pietiekams sintētisks, lai viņš reāli dzīvē būtu tā kā bildēs. Es tev pēc tam pastāstīšu, kā tas notiek, tā ēdienu fotografēšana. Ar matu laku? Nu, principā, jā, matu laku, PVA līma. Plastelīna Brito. Basically, jā. Nu, es domāju, ka Tex-Mexā gan jau nebija līdz tādam. Tur vienkārši ķipā uztais un ātri jāpagrāt. Tur buģas neļāva. Jā, bet ko es lielākiem uzņēmējiem, jā, viss tas ēdienas ir fake ēdienas. Man jau kaut kur galvas aizmugrējus laiks stāv Gordon Ramzī viedē vārdu par to, ka, ja tu redzi kaut kur ēdienkartu ar bildēm, pis no turienes pa taisni projām. Īsnībā, jā. Tā, es atvēršu otro sidra kāniņu. Es pirmo sāku dzert, nevis tad, kad mēs uzspiedām rekordu, bet stundu gaidot Mārtiņu pirms ierakstu, kā... No I'm sorry. Kvānīt dzert 7,5 pusnieku strongbow? 7,5? Kādā ziņā 7,5 tilpam ziņā? Colīgo. Viņš ir girthy. Girthy pinta. Retīgs vārds. Girth. Nē, what a lady. Pa 7,5 colām vienkārši. What a lady likes. Priekā. Nu jā, tātad es arī varbūt tā sākšu atmuguriski stāstīt. Tātad pēdējie notikumi esmu atpakaļ mājās, iegādājos skrituļslīdes, bet tādas tipa quad skrituļslīdes, kas tā kā no 80. Tāda stila. Un ar viņām ir savādāk, bišķiņ tā kā jāskrituļo nekā ar parastām skričām, tad es šobrīd mācos un pauzēju Instagramam. Tas bija tāds labs pirkums. Man vienkārši sagribējās. Hobiju. Ir arī, kur atrast, kur slidot, jo man liekas, ka tu nopērts, un tad ir tāds, fāk, kur lai visi viņam slido? Nu, lūk, man liekas, ir mazliet kauns pagaidām iet uz skateparku to darīt, bet pie mājām ir tā kā segums cementēts, bet viņš ir tāds grubuļains, tā, ka tev zobi grab, ka tu brauc, tā kā ir bišķiņ grūtāk. Ir kaut kāds pot, kur ir līdzināks, tur var just, ka tur gan es pat mācātu skrituļot, bet pagaidām mēs esam tajā robežā, kur es vēl mācos, un tad nav tik svarīgs tas segums. Un elkoņu un ceļu sargus un ķiveres pirkšu tad, kad es pirmo reizi nokritīšu. Es domāju. Un tā es budžetēju savus. Asfaltreši, kamēr dabūs. Jā. Bet iet ar drēbēm, tā kā ar džinsēm pieteikumu, man liekas, normāli piesaistot. Un cauri džins ir starp citu modē arī tagad. Jā. Bet vajag vilt labās drēbes, tad ir motivācija nekas. Mēģināšu. Nākošā lieta ejot atpakaļ, tad, kad es atgriezos mājās, es aizbraucu uz koncertu, kurš bija 2 gadus atlikts, par kurus 2 gadus runāju podcastā, un tas bija Weezer, Fall Out Boy un Green Day. Brauc lielajā tūrē, kur saucās Hella Mega Tour. Lāsts no mums ir noņemts. Jā, lāsts ir noņemts. Un mēs teikt pozējam, laikam fotogrāfijiem ir šķiet. Jā, tas bija rītīgi kruti, tā kā es neesmu bijis uz ļoti daudziem koncertiem dzīvējā, un šī pieredze bija tiešām kruta, un Skoti publikas ziņā ir vienkārši fucking fantastiski. Nu, es ieliku viens pāris storijas, tā kā no tā paša pasākuma, un tas galīgi netranslēja to vaibu, kas tur bija, jo kaut kā laikam iPhone mikrofons ķer mani un tos, kas ir aiz manis, bet bija, nu, vairākas dziesmas, kurš, nu, visi zina, ķipa Green Day visu muzonu, un vienkārši visa publika vienkārši tie
štukas cilvēki vienkārši kliedz līdzi, viss dziesmas bija fucking fantastiski. Viņi dziedāja visu labo stafu vai bija arī and here is our new song? Nē, viņi nebija, bija vecais stafs. jā. Nu, Green Day, kad, es nezinu, es laikam nesakoju, es nezinu, kad viņiem kaut kāds pēdējais new release bija vispār. Nu, tas jau nevienam tā prasta, ka Blinks mums neinteresē, vai tas jau neizturs tā. Laikam, jā. Weezer man ļoti pārsteidz, viņi izpildīja kaverus, jo viņi ir izlaiduši veselu tā kā albumu ar kaveriem, tas bija inčīgi. Un tad manas draudzenes boyfriends tur kaut ko pukstēja visu laiku, ķipu, kāpēc viņi dzieda Afrika, ķipu, vai ko tam līdzi, bet bija ritīgi nice. Kaver ir fun. Jā, nu, tā kā, un viņi arī ritīgi krūti izpildīja, un arī tas viss, tā kā, skatuvs dizains bija ritīgi cool. Nu, karoču, tas bija ritīgi krūti. Es neesmu tāds Weezer fans, bet priekš manis viņi atstāja ļoti labi iespaidu. Ko gribēju teikt? Tas bija Weezers, nevis Fall Out Boys. Jā, es sāku. Es gribēju teikt, ka Sugar We're Going Down, Dance Dance un tālāk jau dariet, ko jūs gribat un mauciet kavers. Karoči par Fall Out Boy. Fall Out Boy bija nākošie. Ice Weezer. Un tas bija tāds priekš manis, tā kā es biju tīņi, no tīņa vecuma klausījos Fall Out Boy. Pirmā dziesma bija Sugar We're Going Down, ko es jebkad dzirdēju, un tas mūzikas klips un viss. Sacēlās spalvas uz muguras. Nu, bļāviens, es vienkārši raudāju. Es reāli raudāju. Es nezinu, tas vienkārši tā. Es atradu, kad es biju tas teenagers, nelaimīgais, un kad es klausījos to muzonu, ķipa ritīgi klausījos visas liriks, un ko, un es domāju pie sevi, ķipa, es nekad mūžā viņus neredzēšu dzīvē, jā, ķipa, un es pat nevaru atļauties kaut maiku nopirkt vai kaut tam līdzīgi, un tas bija bļā rītīgi, tā kā bucket list lieta man likās personīgi. Bet jā, ķipa, pēc tā Weezera mēs aizgājām stāvēt rindā uz bāru, kur stiepās pāri, ķipa, visai, ķipa, tai pļavai. Un mēs, ķipa, stāvam, mēs nonākam tuvāk un tuvāk pie bāru. Nē, viņi vēl, ķipa, seto ap, viss kārtībā, un, bļā, mēs esam šitik te tālu no bāra, un vienkārši sāks, kā ne, ķipa, Sugar We're Going Down, un es vienkārši sāku raudāt, bļā, kāpēc es stāvu bāra rindā, vienkārši tādu huiņu. Bet tu sagaidīji dzērienu vai ne? Nu, sagaidīju, jā, un, ķipa, tā mēs skrējām apakaļ, tā kā uz mūsu spotu, un tā. Oh, tas bija rītīgi forši, nu, es viņus neredzēju super tū, bet tur bija ekrāni, un tas bija, nu, rītīgi cool, tiešām, ķipa, kā jums teica, priekš tādu nelaimīgu tīņu, tā bija lieliska pieredze. Tā ir lieliska pieredze. Es atceros arī, ka man, es pirmo reizi, kad biju, pat cik es biju Blink fans liels, bet Blinks vairāk neeksistēja jau tajā laikā, un Toms bija uztaisījis Angels and Airwaves, un tad es biju Anglijā uz koncertu, un tad arī bija tāds ritīgi amazing sajūta, yeah. Ka tur ritīgi ilgi es sekojis līdz tam visam un redzējis, tā kā tur datorā to viss videks. Un... Pie tam vēl tu esi tāds, ja pat tas nelaimīgais Austrum Eiropas bērns, kur neviens, neviena grupa nebrauc pie mums nekad, un tad ja tāds, man bija 3000 reizes tā kā tās emocijas kā pārējiem. Bet viņi ir dzirdējuši George Six. Actually, jā, labs punkts. Un tad jā, bija Green Day. Green Day es neesmu ķipa tā kā huge fan. Es gan sev pārsteidzu, ka es zināju daudz, nu, lielāko daļu no tām dziesmām. Bet viņi ir tāda grupa, kas tev tā kā skan playlistē, un tu ķipa, a jā, Green Day, viņi ir cool, ķipa. Bet viņi vienkārši tik fucking fantastiski ir dzīvējā, un tā kā nereāli krūta. Ķipa, pirmkārt, tas, kā viņš vada publiku, tas Billy's Joel's nereāli interakto visu laiku, visi kliedz līdzi, un visi vaibo, un tā. Uzaicināja kādu bērniņu skatuvs. Jā, un tā es tev saku, viņa uzaicināja, kroči, no sākuma viņa uzaicināja vienu cilvēku dziedāt līdzi. Tas bija krūta, ķipa, un tad tai meitenei bija, ķipa, stage dives jātaisa, un tu viņi tur ritīja, kroči, tas bija krūta. Un visi tā publika arī, ķipa, viņi tur sāk dziedāt kaut ko, un visi, jā, bļā, ķipa, labākā lieta, kas notikas pasaulē. Un pēc tam viņš pasauca uz... Vienas dziesmas beigām puisīti, kurš spēlēja elektrisko ģitāru. Viņu viņam iedeva ģitāru, un viņš spēlēja. Nu, paprasti, saka... kurš māk spēlēt, jā. Vai ne, mm-hmm. To dziesmu? Jā, un viņš saka, ķipa, un es māku arī basketkejs spēlēt. Un viņa tāda, ok, un tas puika bļa reāli visu basketkejs noblieza, reāli visu dziesmu, un viņa viņam uzdāvināja to ģitāru. Bļa, tas bija tik dope, mēs vienkārši visu, ķipa, bļa! Tur, nu, nereāli krūta bija tādā ziņā. Bet to viņa laikam visos končos dada, un tas ir rītīgi fucking nice, jo tam sīkajam, man liekas, tā ir reāli, tā ir dzīves iespējams krūtākā atmiņa, kas viņam būs. Nu, es pat biju kinda šokā, ķipa, ka tas, ka tur bija reāli tikai tāds, nu, es nezinu, varbūt early 20s, ķipa, tā kā viņi arī vēl klausās tās grupas un tā, bet tā, jā. Tas ir retro viņiem, manī, nu, tas ir. Nu, laikam, jā. Tā kā mūsu paudzes klausījās Guns N' Roses, ķipa. jā, apmēram tā. Bet jā, tas bija tiešām superīgi, un es priecājos, ka man bija tāda iespēja, un bija vērts divus gadus gaidīt. Tas citām vai 22 gadus gaidīt? Jā. Vai cik tev ir? Man ir 22. Paldies, Robert. Vienmēr šarmants. Paldies.
Un tad, protams, lielākā daļa, un ja mēs jau tur aiziesim pusē epizodes iekšā, bet karočas bija Latvijā beidzot. Daudz ko apskatīju, daudz ko redzēju, satiku savus draudziņus, un bija ļoti, ļoti forši. Pirmajā dienā es vienkārši tā iziešu cauri, laikam, savam Instagramam kā reference point. Pirmajā dienā tad bija tusiņš, kur mēs savācāmies visi, pat Ventspilnieki. Pat visi, kas šobrīd ir visi, kas ir šobrīd ierakstā, arī bija. Satiku Mārtiņu, Robi, Valtu, savus pārējos draugus. Bija ļoti foršs vakars un daudz bija pacentušies ar saviem tērpiem, kā es biju minējis, ka būs kostīma ballīte. Tie, kas nepacentās, tie pacentās ar ruma pudeli palpies. Par to es ļoti priecājos pēc tam citā dienā. un jā, bet bija kopumā ritīgi nais pasākums. Man likās un daudz emocijas. Kā, un pat gads Māliks atpērās no Liepājas ar kaut kādu fucking elektromašīnu, 6 stundas brauca, pusstundu pasēdēju un nomira. Pirmais cilvēks, kurš nomiris manā ballītē. Neekspozosi viņu tik tālu, bet pēc tam nākošo dienā man bija paģiriņa. Es biju ar tētu uz objektu. Viņš man stāstīja anekdotes. Tās varētu būt viens no labākajiem pohājiem tādā ziņā. Jā, nu es ļoti priecājos, tā kā man bija uzlikts modinātājs uz 10, un viņš pēc kaut stundas ieradās man pakaļ, un man īstenībā bija tāds, ja tā kā es pat priecājos, ka tā kā ar viņu labāk pavadītās pohs nekā vienatnē, jo tad tev tāda marāļņa, kad dirsā, bet viņš uzturēja labu vaibu, stāstīja anekdotes, mēs bijām vienā benzīna tankā, kur es atstāju savus iespaidus. Par benzīnu tanku. Iesaku arī visiem klausītājiem, kuri ir dzirdējuši Patreon epizodi par benzīnu tankiem atstāt atsauksmes jūs patiesās sajūtas. Tas palīdz ceļotājiem, ceļojušiem čurātājiem. Tas bija viena tikai viāda stacija, jo man liekas, ka tas ir bad meltings viāda, jo Ventspilī tolēts vienmēr ir bijuši tīras tur. Nu jā, diemžēl, man trāpījās tāda viena, kur rītīgi tik smirdēja. Nu tur droši vien aiz bodru vienkārši sakrājusies jau, bļeģ, brūna, oranža peļķa. Tā un vēl tāds īsti pro tips tiem. Tikā KFC virtuvē. Vēl pro tips tiem, kas Ventspilī ņem kafiju viādā. Viādā ir jāņem kafiju no tā automāta, kas ir pa labi. Mm-hmm. Tur ir garšīgāk. Ok, skaidrs. Nē, tas tā ir. Tas ir ādari, ķipa kaut kāda tur ir tajā otrā apakšā. Nē, tāpēc, ka viņas tos kafijas, es tieši vienreiz prasīju, es biju Rīgā, nu viādā paņēmu kafiju, jo man Ventspilī viņa garšo. Un tur bija ļoti, ļoti negaršīga tā Rīgas kafija, un es nākošais, kad biju Ventspilī, es prasīju, ķipa, kāpēc vai viņiem atšķirās tur kafijas piegādātāji, viņi kas, viņi teica, ka viņiem tos automātus kalibrē, ķipa, katru atsevišķi, un viņi teica, ka tur iespējams viņš nebija iztīrīts pietiekamai, kaut kas tur nebija. Un Ventspilī es novēroju, ka tas automāts, kas pa labi, tas dod garšīgāku kafiju. Jā, skaidrs. Nu jā, tad pēc tam vakarā mēs ar meitenēm bijām braukt ar Range Roveru apkārt, ko mēs visu laiku pēc tam blatojām apkārt. Vai tā nav labākā mašīna ever? Nu, ir gan, jā. Vai ne? Komforts un ērtība un luks un... Un tu vari skatīties uz visiem tā kā plebejiem, jā, vai ne? Jā, jā. Un pēc, mēs, jā, kaut kādā vienā dienā mēs bijām peldēties Boulderājā, kaut kādā dīķī. Un mēs vienkārši noparkojušās kaut kā tā, ka tā mašīna bija bišķiņ sānes, ka man bija reāli bļa jākāpju iekšā, nu tā kā jālien augšā. Bet jā, nākošajā dienā mēs ar meitenēm apmeklējām komediju Latviju pasākumu, kuras arī satiku Latvijā zinām komiķi Edgar Bāliņu un podcastu kolēģi. Tas bija, nu zīs mirkli gan, bet ļoti patīkami. Un... Arī tas pats komediju pasākums ļoti pārsteidz man, jo tiešām bija ļoti, ļoti smieklīgi. Lai gan tur 30% joga bija par čurām un čurāšanu, man jau patīk tādi jociņi. Tā kā, tas bija forši. Tur bija tāds vecāks kungs, kas stāstīja, bļē, viņš tik smieklīgs, ja jums sanāk kādreiz aiziet, tad es Maks iesaka, laikam viesturs šautāts viņam, viņš bija ritīgi kruts. Un tas bija Tallinas pagalmā, tā kā tur ik pa laikam man šķiet, ka notiek tie komediju pasākumi. A kāds ir tas formāts, ja es izdomāju, ka es to kādreiz vēlos darīt, ka ko viņi tur darīt, uzstāties? Kāds izskatās? Nē, open mic, es domāju. Tu biji open mic, vai ne? Jā, no, open mic. Kā tas izskatās? Nu, tu aizēji, paņem dzērienu, apsēdies, un tad kāds... Es domāju, tie, kas... Nu, bet es tev prasīju, vai tu gribi uzstāties, vai kā skatīt. Ok, ja tu gribi uzstāties, tad man šķiet, ka tev ir jāsakontaktējās ar kādu pirms pasākuma. Nu, tev ir jābūt sagatavotam 5 minūšu garam stāstāmajiem. 5 minūtes, ok. Jā, un tad tu laikam beigās saņem pēc uzstāšanās vienu vai divas brīvas dzēriens bez maksas. Es neesmu droša, bet tu var noteikti uzrakstīt patronam
Pāliņam par šo pajautāt. Visi pabeidz tie, kas iesāk, vai varbūt kāds jūt, ka tur nav rēcīgi? Un... Nē, pabeidz. Bet lielāko ties jau tā kā, nu, publika jau, nu, es nezinu, ja publikā ir tāds cilvēks kā es, kas vienkārši, ķipa, man personīgi patīk, kad ir cringe ritīgs, tad man ir tā kā, tad nervozi ir smiekli, un tad man ir iedrošina parasti. Ir publikās dažādi cilvēki, tā kā. Bet mājās droši vien patīk. 5 minūtes ir baigi daudz. Nu, tas ir daudz, reiķina tas 5 lapas ar tekstu, apmēram. Es teicu. Krista man prasīja, vai es varētu. Es teicu, ka es čītot, es sāktu buhāt, un tad es filmētu kaut kādas savas vakaras ar čombiem, un es arī izvilktu ārā 5 minūtes materiālu kaut kādā laikā. Un tad otrs variants, es no podcastu izvilktu ārā kaut kādas, ko mēs esam stāstījuši. Easy. Bet tā ir čītošana. Uzrakstīt 5 minūtes būtu baigi grūti. Tas būtu darbs. Bet kāpēc tā ir čītošana? Tu domā, ka tev ir obligāti tā jāra. Katrs jau strādā, kā viņš jūt. Galvenais jau tev ir būt uz skatuves smieklīgam, ne jau kā tu to izdari. Jā, bet tas būs, būs vienīgās 5 minūtes, ko es varēšu salasīt. Es tev iedrošinu, Mārtiņ. Ja tu to izdarīsi, tad es apsolu, ka es arī to izdarīšu kaut kādā. Ok. Ja tu aizbrauks uz open micu, tev būs 5 minūtes, tad es apsolu, ka es arī to izdarīšu. Okay. Un tad mēs būsim legit podcast, jo tā kā podcast ir parasti komiķiem. Dvai, tad mums tas ir jāstāv. Zikā, nepušojam šo pasākumu, lai protams, viņš šeit stāv kaut kur gaisā karājās. Protams. Balti pieraksts citādi. Datumu atzīmē. Ir pagājuši 2 gadi. Nu, kur ir 5 minūtes? Bet noteikti, tas, ja tu jūties, ka tu vari un tu uzraksti 5 minūtes, un turpat stāci, bet nu, tu vienkārši paskaties arī citus komiķus, kā viņi dara, jo nevienmēr tas ir tā kā viens garš 5 minūšu stāsts par kaut ko, viņi jau lēkā, tā kā galvenais tev ir jāmāk sasaistīt, un to jau mēs mākam no podcastu. Es vairāk besīju, kad es vienreiz nosapņoju kaut kādu ideālu 10 minūti. Mm-hmm. Es tagad nosapņoju, man rītīgi bija hilērijas, un es pamodos, man likās, bet šis bija rītīgi rēcīgi, un, protams, ka loģiski pēc pusminūtes vairāk neatceros, kas tur bija, jo man rītīgi legit liekas ideāli. Šito Robs vienkārši stāstīja vienreiz mammai, kā attaisnēm, kāpēc viņš gultu piečurāja. Tik rēcīgi, tu meticēsi. bet Anīta, ka open mic arī pa čurām. Redzi? Nu, mēs jau esam tā kā 5 minūtes salīmējuši. Tieši tā, tālāk, tad es satiku vēl draudzeni Alisi ar bērniņu, pēc tā mēs par Paulu braucām skatīties uz mēnesi. Mēs bijām ķipa uz lidmašīnu vērotavu, tā jau ir tāda kā tradīcija sakurīties un bojāt cilvēkiem randiņus. Cīgas sakurīties, protams. Jā, cīgas, jā. Nokurījāmies kārtīgi cīgas. Ķipa tur bija kaut krievi ar suni, un nu, bet ne jau ar tā kā suni, bet ar to Pomeranian, kas tāds pūkens kušķis vienkārši ir tāds ar skaļu balsi. Un viņš tā kā reivis laiku, un man iekikoķi pat tas, nu, cīgu ietekme, un viņš ierējās, un es kaut kā tieši tajā brīdī biju pakustinājusi kāju, man likās, ka es ņem uzkāpu virsū, bet viņš nebija man pat tūmā. tas būtu tāds... awkward. Es atvainu, es uz suni nogalināju. Viņa jau nesaprot tāpatās krieviski. tur bija kaut kāds, latviski, ķipa, tur bija kaut kāds prikals, mēs redzām, ka ķipa, viņi nesaprot, par ko mēs smējamies, jo mēs smējamies latviski. tā kā filmē, ķipa, laughing in Latvian. Pēc tam es biju ar ģimeni, ar tēti, brāli, viņa dzīvesbiedreni un bērniņu uz Lēdmani. Un tur ir tāda vieta, kas atsās Trušu karaļvalsts, kuru varbūt cilvēki būs dzirdējuši, vadu sekta. kur no visām? es nezinu tieši kur, bet reliģijos sekta. Nu, tie vienkārši reliģijos cilvēki, kur vāc tur tā kā kāds bezpajumtnieks un alkāns, narkomāns, un tā viņi tur kopi. Un tā. Kāda tur vieta ir katram? Kāda tas ir jādara galvenais, ķipa nesaucēt tur tā kā pusauģi strādāt pie sevis pavēlti. jo viņi ir slinki. Jā, tieši tā. Bet tas bija krūti, ķipa mēs, nu, pirmkārt jau diezgan rēcīgi tas, ka tur ķipa ik pēc 200 metriem kaut kāds tā kā citāts no dieva tā kunga, tā kā izlikts plakāti, bet es koncentrēšu uz dzīvniekiem, virtīgi kruti, tur bija lāmas, alpakas laikam, aitas, kāzas un tā tālāk, un trūši, un tie trūši tur goda vārds fucking miljons, vienkārši tur viņi tādā aplokā dzīvo, viņiem uztaisīja tā kā alīņa ir, viņi jau zina, ka tu nesīs kaut kāds nešķis, viņi vienkārši tā kā redz, ka nāk cilvēku, viņš skrien, vienkārši šitā žogu, tu skaties, ka tāds mākonis pūkains vienkārši skrien, un tur tā, tas bija arī tie kruti. Nākošajā dienā, neiznākošajā dienā es biju uz Singapūras Satīna koncertu, vienkārši ļoti patīk tā grupas, divas dienas pēc kāds bija, tas bija interesanti. O, kā jūs domā?
domājat, kristieši liek tās bildītes, lai viņi, tā kā, nu, piemēram, musulmaņiem ir 5 dienas, 5 reizes dienā jāpagriežās, tur ķipa un jānolūdzās, vai ne? Jā. Kristieši liek Jēzus visas bildītes un tādas citātiņas, lai viņi tādā pašā veidā sev, tā kā, lai viņi visu dienas garumā sev atgādinātu par to, ka viņi ir Dieva kalpi. Droši vien, ne? Nu, kāds cits varētu būt iemesls? Ja patīk ritīgi tas citāds, bet bail nu, tetovēt. Mašīnai... Jo musulmeņi jau Muhamed neliek nekur. Mašīnai uz paneli liek gaisa pilna vietā. Tad nav jāsprādzējās, ja tā sāk bildīt mazā ikona. Nu, labi, es te mēģināju tādu nopietnu sarunu uzsākt, jūs te akal tikai... A, no redzi, jā. Redzi, šitas jums tev jāpārdomu. Tad es biju spraidu, biju praida gājienā, biju tie krutni, un praidā arī uzstājās dažādi reperi, tā skaitā Singapūras satīns. Tas bija ļoti foršs pasākums, ļoti pozitīvi. Vai tu redzēji kaut ko nepiedienīgu? Nē, es neredzēju neko nepiedienīgu. Pat Ainārs Lesers esot bijis, bet es pat Ainārs Lesers neredzēju. Katram ir savs burtiņš LGBT, tajā, bet katram atradīsies vieta tajā kopienā. Ainārs, jā. Ainārs, Ainārs. For Ainārs. LGBTQ Ainārs plus. Ļoti labi. Ā, bet dumiķīšiem, tas par lielam tā kā dziesmas svētki gājiens, kaut kas līdzīgs, vienkārši no A līdz B punktam aiziet, un tad tur ir lustīgas baļu beigās. Jā, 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 jā. Es pat, mēs pat tieši smējos, ka tā kā es nekad neesmu bijis dziesmas svētki gājienā, bet es Amai, jā. Bet Ainārs jau ir jau tā kā, nu, pret to dzīves veidu. Jā, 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 jā. Viņš bija atnācis tur respektīvi bija, lai izteikt pretenzijas, vai lai nofučēt, nofilmēt kaut ko tādu, nu, kur, teiksim, kāds dejos ar stikla dildo. O, tas ir kapitāli krāts. Jā, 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 jo tur bija īstenībā daudz, es redzēju, arī bija tāda cilvēka, kuri likās, ka varētu būt krievu žurnālistiem krievu pārliecības. Kā bija? Russian persuasion. Russian persuasion, jā. Viņi nu, tā kā svārstās uz krievu pusi, vai? Viņi jau nevienā pusē. Viņi tur... spēlē austrumos, teiksim tā. Viņi ir viesu komanda. Jā, viņu spēle ir austrumos. Jā, tur bija tādi, man likās, nu, ķipa, ka tie ir tādi, kas tā kā, nu, filmē un tur liek tajos vai telegramos vai ko tur, ķipa, o, smotrīci v Latviju, bļec, tu pidarasi, šāgājiet pa uļici un tā tālāk. Bajevī pidari. Jā, jā, jā. Un tā negarā, bet kopumā tiešām ritīgi. Foršs pasākums. Es pirmo reizi piedalījos Praida gājienā un tiešām es teiktu, ka nebija nekas drausmīgi nepiedienīgs un tāds, kaut gan es jau esmu tāds, es nezinu, man pohīgi jāarī tur būtu kaut kas droši vien. Nu, bet čista nebija, nu nebija nekas tāds, kas bija tā kā over the line. Vai tur varētu iet ar bērnu stāvēt malā, nu, ķipa tur nebūtu nekas bija arī cilvēki ar bērniem, bija arī cilvēki ar bērniem, nekas tur tiešām, nu tā kā, nu mēs bijām savā kompānijā visi apģērbti un tā tālāk. Tiešām nekas nebija tāds. Kā Berlīnē, Jā, droši vien, ka nē. Kiņo, ka maksimums kāds bija cilvēks vienredzis ar dildos pies, bet tas ir kaut kas ārkārtējs. Jā, man patika, zini, kas ir itīgi pa tajā, ka es tā arī padomāju, nu, ja mēs runājam par to, kā es runāju par to grupu, ka es biju bēdīgs tīnis, un skatījos, ka tur bija diezgan daudz jaunieši, un man bija tāda sajūta, nu, tā kā forša sajūta, ka viņi var... atrast tā kā savu komunu un savus draugus kaut kādā tajā vidē, nu, kad viņiem ir kaut kas līdzīgs, jo es uzaugu, es gan neesmu tā kā no LGBT un tā tālāk kopienas, bet man, es arī uzaugu ar tādu domu, ka man nav neviens līdzīgais un man tā kā neviens nedomā kā es un neviens nejūtās kā es, un man trūka tādas kopienas, varbūt tās. Un tas, es tā skatījos no malas, ka tur bija daudz jauniešu, man likās, nu, kruti, ka ķipa viņi var savākties, bet tur katram bļed savā nahuj varavīksnes krāsā mati, un... Visi tur kaut ko čilo ņemās un ko tur. Anī, tu gāji kādā pulciņā bērnībā? Es gāju māla pulciņā, tur nebija ķipa tusiņa pēc tam. Tur bija baigi draugs, nevarēja sapnēt. Tur nebija ķipa, tu ejam iepist paļāram pēc tam mālainām rokām. Pudeles uztaisīsim. Jā, es džudo vien brīd gāju, florbalā. Tas ar bet tad, kad man veidojās ķipa tās sociālais kaut kas ķipa, nu, draugu loks un tādā garā, tad jau bija visi ķipa, man bija jātaisās pakaļ un tā kā jādzer un jāpīpē un tā nebija tur ķip. Nu tāds kā jums man iztrūka tieši kaut kāds tas sports un tādas fīgņas. Tā kā jā. Nē, tā ir labi štela droši vien, ja tu atrodi kaut kādu normālu pulciņu, kur tev ir daudz maz sakarīgi cilvēki jā. Apkārt, kas tev cepī, tad noteikti. To noteikti vajag darīt. Jā. Jo pat pa lielam īstenībā, ja tā padomā vai ne arī tādos treniņos ejot, man liekas, pat tie cilvēki, ar kuriem, nu, kuriem būtu ārpus turienes ļoti grūti atrast draugus, es pieņem, tad esot tajā kolektīvā, tur viss ir savējie, vai ne, tur nu, ir kaut kādi bišķi
paķeršana vispārējais, bet nu, tur ir tas viss ir tā, nu, tipa, viss spēlē vienā komandā apmēram. Un tāpēc, ka ja, nu, cilvēks ir bara dzīvnieks, man liekas, ka tas ir tāds vecums, ka tev ir svarīgi, ka tev ir tas, sorry, tas krūķi pa tavs. Un, tieši tā. Tad, jā, ķipa tad nodara tie pulciņi un sporti un visādas tādas fiņas. Mums, piemēram, Roba Viegli nebija, kā mēs individuāli katrs pats par sevi, bet kad bija jāņirgājies par aerētājiem, tad mēs bijām visi kopā. Ā, neuztraucies, vecīt, mēs arī pa jums ņirgājāmies. Bļē, pasties kāds... Basketbolistam ieglēt saldie, bļēķ. Pasties kāds tam garas kājas, tas jau vispār kanoē neielīst. Tā kā vecena, bļēķ. Tālūk, pēc tam es apmeklēju Ventspili, bija ciemos pie Mārtiņa uz īpašumu. Robis atved mums malku, tas bija jauki. Pat no viņa trīs, pus. Nē, cik 5,75? Jā, bija. Viens maišels. Jā. Bet nu mēs norēķinājām. Tās ir klondaiks majonēzes cents, par ko mēs runājam tagad. Klondaiks majonēze tagad ķipa stock marketā arī tika kritīs pēc tās. Nasdaqā, bļeģi. Kripto ir huiņa majonēze investē. Jā, tas bija ritīgi nice, un vienā no vakariem, kad es biju Ventspilī, mēs bija arī viens cits rīdzinieks, un tas bija Kārlis Ķilkuts, un tas bija ritīgi krūti viņus attikt tādu slavenību. Pārsteidz mani, man likās, ka viņš ir tīzlāks. Jā, viņš internetā savādāk uzvedās nekā dzīvē. jā, kaut kā neapainojies, bet tiešām labi iespēja atstājumi, protams, pārējai. Tu pieņem, ka Kārlis ķipa klausās mūs? Jā, nē, visi pa daudz sadomājos. Nu jā. Bet, jā, viss bija ļoti forši vaiba, mēs pūtām burbuļus, es braucu ar Odrijas skūteri mazlietiņu. Mēs bijām pie Vents, laikam piegājuši, kur kaut kāds čoks izvilka nereāli milzīgu zīvi. Vienkārši atnāk kaut kāds bars ar cilvēkiem. Bet viņam vismaz bija, kas to redzēja. Cilvēkiem kaut kā diva pusniedz zandart fujaks no promenādē izvilka. Es jau droši vien pārlaimīga asarām acīs tīrīju pa naktos. Nu, viņi lepojās. Nu, gan jau. Nē, paldies par uzņemšanu, bija tiešām. Šoreiz atnāca zivī mājās, nevis triperi. Tad es biju vēl uz skrodradienām Silmačos pirmo reizi dzīvē. Tā ir tāda nacionālā teātra izrāde, ar kur noslēdz parasti sezonu teātra. Tas bija ļoti forši. Vienīgais mums bija visām kakli niezēm, man gribējās klepot, un es pirms tam, ķipa, man māsa jaukst. Es nezinu, vai man nāks, man baigais kleps ar un tā. Es saku, es pohuju tur tak visu laiku dzied un tā tālāk. Ķipa, mēs sēžam, izslēdzās gaismas, pilnīgs klusums, un man sāka vienkārši niezēt kakls, un kaut tās pirmās 5-10 minūtes tiešām neviens, ķipa, nu visā neviena dziesma nebija nekas, un man vienkārši sāka tecēt pa vaigu asaru, un galvā man ir tie tvīti, ķipa, iet uz laiku ar acīm, tā kā, kur tie kropļi, kas nāk uz teātrum klepo, bļeķi. Bet tu nejūties tā kā godas sardzē pie pieminekļa karpīs? Ka nav variāna, tevi sēd, kamēr, nu, iekšējā cīņa jātais ar sevi. Burtiski. Man ķipa, tev viss kārtībā, ķipa. Ķipa sēž tur, ķipa. Un tad, kad sāk skanēt, tad mēs visi, ķipa, unisonā noklapojāmies. Un tad jau bija Džānisi, un tas arī bija ļoti krūts pasākums. Bija festivāls Vecpiebalgā, un tur bija Zaibīs. Mēs satikām krūts cilvēkus, un bija arī jautri. Un tad jau es braucu mājās. Tā kā īsumā, bļaģ. 45 minūtes. Mums nākamās epizodes Annijas atgriešanās. Vai ne, jā. Tieši tā. Nē, es tiešām... Te nebija jāgatavojās, tev arī Annijai vienkārši ļaut runāt. Vai ne? Nu nē, vēl jau ir laiks. Pie mūsu pārējām tēmām ir kaut kādas dažas lietas pierakstītas arī. Saistībā varbūt ar ceļošanu Robista raksta Air fucking Baltic. Air fucking Baltic. My point exactly. Yeah. Nē, tas nav ļoti garš storijas. Es vienkārši konsultējos ar Mārtiņu Urbanoviču speciālas turismu jautājumos. Un viņš zināja stāstīt pēc pārunām ar industrijas speciālistiem par Air Balticu. Nu, respektīvi, daudz ir iespējams dzirdējuši, kad beigās problēmas pēdējā laikā ar Air Baltic ir. Tās problēmas ir radušās tāpēc, ka tajā pandēmijas laikā, principā, visa Air Baltic flota ir iznomāta citām kompānijām. Jaunās mūsu smukās lidmašīnas tīrās. Un respektīvi, tas, kas tagad notiek, ir tas, ka ceļošana ir atsākusies, un Air Baltics vienkārši tupa aizvieto ar kaut kādām rumāņu 4. Šķiras lidmašīnām. Netīrām, skaļām, briesmīgām, zaudēt bagāžu un tā tālāk. Tie rumāņi tur brauc līdzi, ķipa.
es skatos līdz. Nu, avio kompānija ir rumāņi. Tāpat ne jau tur Air Baltic piloti ar viņām lidoja. Tāpēc, ka tie jau visi ir fucking atlaisti, jo pandēmija un tā. Un, nu, piemēram, viņš stāstīja, respektīvi, Mārtiņš bija lidojis tagad, viņam bija pazaudēta bagāža Portugālē un pusē skolniekiem. Kolēģi bija lidojis, viņi arī teica, ka, nu, tagad, nu, tie jau rēķinies, vai ne, ka tu bišķi dārgāk samaksās, bet tu lidos ar Air Baltic, nu, tur būs vismaz, nu, tā kā sakarīgas lidmašīnas un tā tālāk. Viņas arī iesēda kaut kādā vecā lidmašīnā, kur nav gaisa, kas grab, liekas, viņi tur puseļā uzsprāks. Mārtiņš stāstīja gadījumu, kur kaut kāds džeks ir braucis, tur apmēram nopircis bērnam vietu pie loga, bērns protams, pie loga nesēž. Lidojums tā kā taisnais uz Rīgu nevar aizlidot, tāpēc, kad lidmašīna kavējās pa 3-4 stundām un pa nakti nevar nolaisties Rīgā, jo tur notiek kaut kādas skrejceļa remonti. Viņš izsēdina Klaipēdā, visi veikali tolec ir ciet. Lidojumu piedāvā vienos pa dienu uz Rīgu no Klaipēdas. Mm. Principā vienīgais variants kāp taksī, maksā 250 eiriks un brauc mājās. Šajā stāstā ir divas lietas, kas man ritīgi nedzepīja. Pirmais tas, ka patērētāja aizsardzības tas kantors reāli atzinas to, ka pa lielam vienīgais, kam ir nozīme, ir tas, ka ja lidmašīnas, ar kurām tev aizvieto, ir certificētas, viss ir chill. Jā, tur nav runa tā kā, teiksim, elementāra bookingā, ja tu paņem dzīvokli un kaut kādu iemeslu pēc tu nevar tur palikt, tam īpašniekam ir tā kā pienākums nodrošināt vismaz līdzvērtīgu vai labākas kvalitātes. Te pohuj vienkārši čipa, ja certifikāts ir, tad ir, davai maucam. Otrs, bet tas pauds, kas tur sēž augšā, ja, viņi ir atlaida visu stafu, ja, pandēmijas laikā pilotiem pārtrauc līgums tā tālāk, viņš tagad palielinājis algas jau pa 20%. Ok, uz proporcionālus tā aizdevumu, ko mēs Baltikam iedevām, cik tur 450 ļamas pandēmijas laikā, viņam tie 800 štukas tur it kā baigi daudz nespēlē, bet the audacity of the country. Vienkārši palielināt sev algu pa 20%. Bet zini, kas ir, es tev teiktu, ka šitas nav tikai Air Baltic issue. Nu, ķipa izklausās, ka tā Air Baltic lieta ir diezgan niansēm pilna, bet arī es, lidojot uz Rīgu, dabūju gaidīt 5 stundas fucking lidostā. Jā, man aizkavējās lidojums. Tad man no sākuma uzrakstīja, lidost ir pilna ar cilvēkiem, brauc 3 stundas ātrāk. Es atbraucu 3,5 stundas ātrāk. Ok, pusstundiņu pagaidīju, pirms es varēju nodot lielo bagāžu, izēju cauri visai drošībai, pasēžu, es montēju tieši epizodes, paēdu, padzēru aliņu, aizēju pie tablo, nu, ķipa tā kā būtu laiks, kad izziņo geitu, paskatos, ko jēgs, bļaģ, tās lidojums pārcelts, bļaģ, pa 2 stundām, tad kopā es sēdēju lidostā 5 fucking stundas, un tur pat tas pats pusi no veikliem ciet, pusi no kafejnīcām ciet, jo vienkārši nav darbinieku, nav, kas strādā vairs tur. Jo... Nu, tāpēc, ka tas ir Covid laikā, viss, kas ir atlaistē, vienkārši tas viss vēl nav, nav pavērējās vaļā. Ja? Un tas pats notiek arī šobrīd tā kā service industry, mums arī šobrīd vispār nav fucking darbinieku. Neviens negrib nākt strādāt fucking godās jobanajās viesnīcās, bļaģ virtuvēs un tā tālāk. Man liekas, ka tur ir tā kā ļoti niansēta tā huiņa. Nu, tā kā, ka tur ir no visādām pusēm. Bet jā, ka tie kā tie galvenie menedžeri, viņi sev palielina algas un tā kā, nu, kā itāji. Čip, tā kā, ja mēs 450 miljonus samaksājām par to. Mm-hmm. Jā, par ko? Exactly. Par to, ka mēs latvieši nevaram aizlidot nekur normāli. Kā cilvēki, un lai kaut kāds pajolis no ārzemēm reāli sev pacelt algu, ko viņš kaut ko izdarījis, ko viņš ir izdarījis. Bič, es darīšu to darbu puscenu. Call me up. 400 štukas gadā es uzskatu ir kinda reasonable. Es to darīšu pa 400 štukām gadā. A kā viņi ieceļ Air Baltic, tipa galvenu? Labs jautājums. Tur apsēžās visi šitie speciālisti pie galda apaļā un izdomā, kurš būs. Kā tev būs. Tur jāuzstrādājās, tipa tajā firmā ir, vai tu vienkārši no malas tev var pasaukt? Nē, viņi jau ņem tikai no malas. Tur ir visādi kaut kādi ārzemju speciālisti no laika galva bijuši. Okay. Tāpēc, ka tas Baltic, es paļaujos, es pārliecināts, ka tas, es pēc pārliecināts, man nav nejausmas. Bet mans conspiracy wired mind saka, ka tur paļaujos ir kaut kāda moika milzīga, vienkārši par ko vēl mums nav pastāstīts. Ok, cerams, ka mums pastāstīs kādreiz. Ja mēs vilciens nemākam nopirkt, mēs ķipa lidmašīnas vai godīgi pērkam, let's be fucking fair, vai ne? Tas gan. Kas vēl Latvijā jauns, kas man liekas svarīgākais un smieklīgākais notikums, ir tas, ka Jumpravas solisti trīs Ainār vai Aigari? Aigari, laikam. Aigari. Aigari ir sākuši dzīvot kopā Raunā, ko es... Tie divi no viņiem trešais piebraukājot tikai... Tikai piebraukājot? Es nelasīju to rakstu. To rakstu gan es atvēru, tas man... Viņš nav fully committed attiecībā, viņš tikai tā. Bet es tā padomāju, ķipa ne jau viņi dzīvo tā kā kopā tikai, lai, nu, tā kā, jāiet taupa tur, tā kā nauda vai vēl kaut kas simplē dzīvo kopā, viņiem patīk kost kopā, gan jau, kāds saka. Viņi jau visi kopā, nu, kurš viņos vēl klausās? Giču uzrauji. Pie tam vēl, kā jums liekas, kas vispār par to faktu uzzināja? Kaut kāds pīmpis gan jau bija atbraucis ciemos, tā kā, un nostučīja k
kādam dzītam tālāk, un tad aizgāja līdz Delfiem. Bet man liekas, ka tas nav nekas tā kā, nu, tas pat nav sarunas tā kā vērts temats. Nu, Džeki vienkārši dzīvo kopā, kas tad ir? nu, tas vīrsraksts gaidu... jau bija gana provokatīvs, teiksim tā. Nu, ne, es gaidu, ka tur vēl kaut kas notiks. Patika, ka viņš tāds bija, kāda tas uzvilka, un ja kāda tas uzvilka, es jūtos labi. Nē, tas, ka uzvilka vienkārši nu, interesants, smieklīgi. Kaut gan es domāju, ka... Varbūt tā ir arī viens otru uzvēl. Es pieļauju, ka 20% vīriešu Latvijā tieši tāpat dzīvo. Labprāt dzīvo tu. Arī, jā. Es šo turpināšu slavināt, ka tas tā ir, tā būtu jādzīvo. Pa diviem, pa trīs džekiem kopā. Tā kā tie brāļi vai kas tur bija? Jā, tieši tā. Tas bija lielis. Kurzems brāļi. Nē, nu visas veiksmes viņiem. Es vienkārši ļoti, ļoti ceru, ka no turienes nāks vēl kaut kādas ziņas. Nu, ka tur būs strīdīgi ģimots normāls pritons sāksies. Nu, trīdīgi inčīgi. Tur vajag to kaut kādu latviešu realitāti šo filmēt, kā iet tā Aigaru mājā. Tā būs latviešu rokmūziķa māja, ir tās TikTok mājas, un tā būs latviešu tā rokmūziķa māja, kur brauc visi kiviči rakstīt dziesmas, kad ir tas rakstnieku bloks, tad tur bišķi atverās tās čakras. Jā. Pie aidžiņiem raidījums. Aidžē, trīs aidži. Aidži. Viņi varētu būt tā kā ecēts un edīgs, bet ne ķipā aidžā, aigars un... Jūs atceraties, ķipā tās edā un edījā bija tādas kankaru māsas, ķipā, kas dzīvoja kaimiņos. Nu, karoči, es teicu, ka mēs tur draudzinēm sākām izbļa krēpoties, vienai turnieris atteicās vēl kaut ko, mēs vienkārši sākām savu grupējumu saukt pa kankaru māsām. Ir tik pretīgas kaut kādas rāganas. Grezeles. Grezeles, kas vazājās un mirst nost. Tā, kaut kādas tādas priecīgas, nu, par slimībām varbūt tās mēs smējāmies, ka Latvijā, vai Latvijā ir tā, ka ķipa kādam diagnosticē caurvēju. Nu, ķipa kādam... Sevi ir caurvējas injurī. Jā, sevi ir. Jums ir ļoti akūts caurvējs. Jā, tieši tas, kur aizgāja mūsu saruna, jo mēs teicām, hronisks caurvējuši cilvēkam. Nē, šeit būs nepieciešama ambulatora aprūpa. Šeit nevar. Mājā šito neizstaigās. Sapūtīs vēl vairāk. Ļoti precīzi caurvēja simptomi. Es domāju, ka caurvējuši ir jāreģistrē kā slimība Latvijā. Trešais lielākais nāvus iemesls pēdējos 10 gadus Latvijā. Otrais Latgalē. Aizoda kolona. Prēļu incidents 2008. nedaudz pabojāja to statistiku. Pavilk uz lai, Vēl tāda temati, kuri manā prātā ienāca tādā pacilētā garstāvoklī, bija, te ir divi pierakstītas, nezinu īsti, kur izvēlēties, bet, nu labi, tā kā ir kāzu laiks, droši vien vasara, kāza sezona, tā, mēs ar meitenēm iedomājāmies. Piemēram, ir grupas, vai ne, Valts arī spēlē grupā, kur spēlē pasākumos, droši vien spēlē kaverus, varbūt spēlē kaut kādu savu orģinālo, bet ir ļoti izplatīti, ka tu uz kāzām nolīgst grupu, kur spēlē dažādu Latviju pazīstam mūziķu kaverus, vai ne? Jā, mēs man joprojām ir, kad es biju vedējis telefonā, Egils kāzas mūzika saglabāts kontaktu. Es viņu nedzēju šārā, jo es nezinu, kad man jo atkal vajadzēs to Egīlu ar kāzām. Egils kāzu mūzika vai Egils kazu mūzika? Kazas mūzika. Kazas mūzika, okay. Tad mēs iedomājāmies. Kāpēc nav tāda kāzu grupa, blica vai ne, kura koncentrējas uz žānru, kas ir hip-hops? Tātad braukā pa kāzām, bars un čokiem, kuri repo vienkārši kaut kādas tur ansi iedomātas. Jā, rītīgi discount Singapore satīns tev brauc. Jā. Ar vojāžeru. Jā, un viņi brauc, un viņi cikā repo citu dziesmu. Es nezinu, kāpēc nav tāds. Un ja ir, tad lūdzu sazinieties, šautāts jums. Ir arī Eminem uzraut, ja vajag kaut kāds atsevišķi dziesmas. Paragoļu ģimāk dzīvi. Jā. Ja viņiem būtu reāli jābūt tā kā karoka, ir diezgan daudz jāzina viņiem būt. Nu jā, bet tur ir tā lietā, tās kāzu grupas jau arī zina visus šlāgarus un tā tālāk. Cipa, es ko es cipu. Taisnu piesu uzrauj Tagad Juris. Balsa tik pāls, ķipa izlīdz liriku. Juris un Jānsis izpildīs Skuteļa un Eliota dziesmu pudeles kondomi ībamatīts. Es gribētu savās kāzās kaut ko tādu, vai es noteikti gribētu apmeklēt tādas kāzas. Es gribētu apmeklēt tādas kāzas, būtu precīzāk teikt. Gan jau pēc gadiem 20-30. Es ceru, reāli ceru.
ja ši, es jums dodu brīvu tirgu šai idejai, lūdzu izdariet kāds to. Es ņemu uz sevi šito. Paldies. Un tad vēl viena lieta, kur arī pacēla man draudz un Pauli arī tādā augstu emociju vakarā bija par taksistiem, ka patiesībā mēs braucām garām un viens taksists bija noķēruši policisti. Musari bija noķēruši. Un, godīgā rūpala veicēju. Tieši tā. Viņi man skaidroja, ka taksistiem patiesībā ir tik pists darbs, un tik, jo nevienam piemēram, viņš vienkārši braukā, dara savu darbu, vai ne? Un viņam visu laiku ir jāuzmanos no kaut kādiem meņķērām, vai ne? Kas mums tā darbā nav. Jā, kas viņam ļaunu vēl un cenšas apstādināt un uzlikt sodu un tā tā. Mums tā darbā nav. Mums nav visu laiku kaut kāds kretīns, kas tev par plecu skatās un ģipa, ko tur dari? Viss kārtīgi izdarīs. Viņam kaut ko tā līdzīgi. Mums tā nav. Un tāpēc mums vajadzētu droši vien vairāk cienīt taksistus, vairāk empatizēt ar viņiem. Ja viņiem visu laiku krītē mēta virsū. Viņa teica, ja mētiem nevajadzētu turēt taksistus, jo viņi vienkārši dar savu darbu. Pat ja viņi brauc pālīt. Tas tālāk mēnes turēs ugunsdzēsējs, vai? Vai ne, tieši tā. Domā, mēnti tur ķipā ātros vai ugunsdzēsējs. Paļu bom, ka nē. Nu, kad ar ugunsdzēsējs, signāli gaisam noteikti nē. Jo es domāju, ka ķipā... Visi šitie, nu, Volt kurieri un taksis čista policistēm varētu būt ritīgi medz maiz. Vai arī tā kaut kāda jebkāda piegādes šoferi ar savu parkošanos trausmīgi. Ah, ar visu. Jā. Ar visu. Tā kā aizdomājieties, un taksisti vismaz es esmu ar jums sirdī. Es gan ne, es taksisti nevaru ciest, viņi ir visu urodi kā viens sirišlī, man ir ciest nevar. Man ir bīts ar viņiem. Nē. Viņi ir visi žuļiki. Žuļiki? Jā. Skaidrs. Nu, kas nav žuļiks, tas ir, es gribēju iedot šautaut lielu, kamēr es vēl biju, laikam, Latvijā, ar mani sazinājās kādu podcastu klausītāja, kura sazinājās ar vēlmi kādu mūsu podcastu epizodu transkriptēt un analizēt savā maģistra darbā. Un, es tagad ātri iestarpināšu. Varbūt liekas, ka viņa tikai tā biškiņa paskarēja garām tam mūsu darbam. Viņa tiešām analizēja mūsu darbu maģistra darbam. Katru vārdu. Mēs pat dabūjām arī izlasīt. Es ceru, ka mēs varbūt tās, mēs nesolam, bet varbūt tās, ka mēs varētu aiziet uz viņas izlaidumu nākošu gadu. bet redzēsim, es gaidu arī, kāda būs atzīme. Es vienkārši tā kā vēl viena lieta, ko es domāju. Latvijas universitātē kaut kādu pārsniedzēju sēžu. Ģipa, lasa, kā mēs labājamies. Un tā bija sliktā epizode, kur mēs daudz labājāmies. Jā, kaut reāli iedomājies kaut kādu tiešām. Tā kā nopietnas pasniedzējas, tur ritīgi sēž un lasa, ko mēs tur... Vai tu dirzt, blē, tā, nu, huj? Es, zini, ka es uzreiz iedomājos, ir viena no Janīnām kursītēm, tā, kas ir tā, Mičarevski mamma, tā. Es uzreiz, es iedomājos, ka tā ir tāda sieviete, kas analizē to maģistru. Jā, reāli, same, jā. Tā kā sievieti gados kaut kādu sēž un ar 77 izglītībām latviešu valodā. Jā, kas ir podcasts vispār? Kas tas... Kāds to klausās arī. Bet jā, liels paldies, un ja jūs kāds gribat rakstīt jebko par mums, vai uzrakstīt mums biznesa plānu droši, sazinieties, mēs esam atvērti šādiem projektiem. Mums prieks, ka mums ir tāda gudra klausītāja arī. Bet zaļais koridors ir tie, kas grib, lai mēs viņu naudu kaut kur investējam. Tie iet tieši tā. First come, first serve. Mārķiņi Robert Namiņš. un biznesa plānu. Bet mums ir jau investori patiesībā, un tie ir ikmēneši investori, un viņi dzīvo Patreon. Un kur mēs cenšamies mēnesī divas reizes vismaz dot jums ekstra kustināt. Epizodes un kustināt, mums ir arī padomā šis tas jums, tā kā nesadomājieties, mēs neesam pirms aizmirsuši, mēs visu brīvu laiku pirms domājām, bet pa šo laiku mums ir pievienojušies sekojoši lietotāji un tie ir Lauris, Marta, Gvido, Krišjānis, Juta, Mārtiņš, Jānis, Laura un Kristians. Tā kā liels paldies jums, ka esat pievienojušies. Paldies jums, paldies investori in. Klubiņš. Tieši tā. Bļaģi, fucking izkrit no galvas ārā tāda piramīdas schēmas. Tik labi joga gribēja sākt. NL? Jā, vot. Mm. Tad tur arī bija prikals, ķip. Tā kā Samantīna un Markus Rīva nebija zinājuši, ka tie ir, ķip, ka tas ir krievu uzņēmums. Viņi tā, arī tirgo virtuves mazgāšanas, flīžu Viņi mazgāšanas. Netirgo, bet viss tas hujāts sākās ar to, ka, ķipa, Sauliete ir tur tas megaboss, ķipa, tajā
līmeņā, tā kā level 100 boss. Septītā līmeņā. Jā, viņa ir septītais dans, bļaģ, pirmīdas schēmās. Un viņām bija tur kaut kāds pasākums, nu, kur viņas izliekās visu, ka viņas ir uzņēmējis. Un tālāk. Iedomājies, tur cipa no dažādiem līmeņiem satiekās viņas, un tās zemākās, nu, kaini jau tu jūti, ka tev pis kāds no apis, un tāds, čau, soli, cipa, paldies, bļaģ. Vai, fizietsku jauki! Bet tur bija prikals, ka ķipa, viņiem bija kaut kāds tusiņš, karoč, tiem puscilvēkiem, un tur bija Markus Rīva un Samantīna uzstājušies. Nu, vēl kaut kādu droši vien, bet nu, medijos parādījies, ka Markus Rīva un Samantīna uzstājās viņiem, tur dziedāja dziesmas. Tad jā, vēl kaut kas bija aizvacies vēl dziļāk, ka tas uzņēmums ir no Krievijas un Baltkrievijas un Hujomajo, un tad visi tur nu, sāka brukt virsū Markusam Rīvam un Samantiņai, un Markus Rīva paņēma savu honorāru un noziedoja Ukrainai. Laikam arī Samanta, bet tieši par Markus Rīvu es gribēju uzteikt. Leģenda, leģendārs kungs, tālūk. Bet tas, ko viņi nezināja, es nezinu. Nu, laikam tie mākslinieki ir tik izsalkuši, ka viņi ir, pohli, blēvies, ies dziedāt kodām. Cik bija honorārs? Es neatceros, vai viņš bija ielicis, kad 500 eiro štuk. Pa 500 jā. Viņš no rīta no gulta nekā pie ārā. Nē, goda vārds, nē, goda vārds, tad nebija milzīga summa, tiešām. Nu, viņš pa 5, nu, beidz, nu, nu, es neticu, ka Markus reāli tieši, Moši kaut ko vadīt kaut ko tur uz soraka minūtēm. Uz pusstundiņu, uz izlaidumu, trīs dziesmas nodziedāt, varbūt, ne jau. Nu, labi, labi, jūs augstāt. Nē, es būšu... Es tiešām speciāli neatceros, tā kā. Tad, bet... tad jau mēs varam viņu kaut kur dabūt uz tavu pasākumu, kas atgriezies. Mēs, ja Markus Srivu maksā 500 eiro, mēs viņu čisto varam bežkaut pie tev sētā uzaicināt. Ē, bļē, bet davai, jūs nākošu gadu uzaicināsiet uz man atgriešanās pasākumu Markus Srivu lūdzu. Pa 500 eiro? Es var domāju, ka viņš no divīšu sākot tikai dziedās. Viņš arī nedziedā. Nē, varbūt viņš var atnākt tur papļāpāt. Jā, parādīt torsu savu puskailo. So sexist. A Moška var runāt, ka ķipa ieš tas te fonogramma un tad ķipa lētāk mums jau nevar. Nē, tā kā jau nav vilni. Pasākumu bišķi lētāk. Tu teici, Robi, par to seksismu, ķipa, es izdomāju, man ir tā kā nevis jauns mindsets, bet man šis mindsets jau vārās iekšā kādu laiku. Es domāju, feminisms visiem vesī un kaitina, tad es vienkārši būšu vecis un es objektificēšu vīriešu. Tad es to daru. Mēs arī bijām uz to teatru, ķipa, uz to skodradienas silmačos. Mēs jau braucam pēc tam mašīnā tāds, bļē, kāda tam aktērim pakaļ, ja es pis. Es domāju, be a man, es vecis vienkārši. Bet mums ir arī tāda vietne, kur mēs darbojamies aktīvi, tas ir Facebooks. Un tur ir gan veči, gan vecenas. Gan arī visi iespējamie citi cilvēki. Gan fujek, gan bābas. Gan fujek, gan bābas, gan fujek, bābas un tā tālāk. Viss pohuja, mēs visi smīlam un visi aicinam nākt uz grupu un lūdzu nāciet. Ja jūs gribat katru nedēļu mums uzdot jautājumu, un tad uz tiem jautājumiem mēs atbildam, lai veidot kaut kādu daļu no satura epizodēm. Un to Facebook lapi ļoti vienkārši atrast. Esmu katru epizodu stāstījis, un mums tagad nav laiks, un es nestāstīšu. Ā, šis būs express rounds, jā. Express rounds, jā. Bet es pajautāju šoreiz, ko, par ko mums obligāti jāparunā, un Andis raksta par Vestardu Šīmkusu. Vestards Šīmkuss ir latviešu pianists, viņš ir dzimis 1984. Gadā Jūrmalā, viņam ir dažādas balvas un tā tālāk, un vēl viņš ienīst gejus. Es ceru, ka tas apmierina tavu ziņkārību par Vestardu Šīmkusu. Mārtiņš raksta, lai mēs parunājam par obligāto dienestu. Mūzu, komentāri? Komentāri. Laikam ir... pareizi viņš sauksies valsts aizsardzības dienests vad. Laikam, jā. Tātad Arts Pabriks nesen, laikam, jā, vakar... Jā, kāds ir mūsu tās teizes? Ir paziņojis, jā, ka turpmāk paziņojis. No 18 līdz 27 gadu vecumam būs valsts aizsardzības dienestā jāstājas kādā no tā formām. Es varbūt tikai vīriešiem. Divas tās formas atceros. Viens bija zemesardze, otrs bija 11 mēnešu kaut kāds kurs, kur tu dzīvo kaut kādās kazarmās, tev maksā 400 ērīgs uz ķepas. Traģisks. Trašais bija alternatīvais dienests, kas laikam nav paskaidrots tur īpašus, nezinu, ko nozīmē alternatīvais dienests. Ā, bet tur vienkārši šis laiks skanējas kaut kāds... Jā. Black Sabbath. Jā, es nevar neko izdomāt. Black Sabbath, ķipa klausās, tur tā kā kaut kāda, nu, alternatīvais dienas. No, alternatīvais dienas. Viņi tur skeit par kā ķipa satiekās kaut ko. Nu, nav emocionālais dienas, varēs emo dienas tulkot. Bet tā, jo vairāk būs tās alternatīvās versijas, kā to visu izdarīt, tā, kamēr tas tiešām, nu, valstī strādā un palīdz, ir cool. Tas, nu, tas samazinās to nērtības. Kādam varbūt derēs labāk cits variants. Nu, kāds... Es
teiktu, es, nu, tā kā, es atbalstu vairāk nekā neatbalstu. Man liekas, ir tik stulbi, ka ķipa, tā kā sievietēm nav obligātais, jā, jo, cik es zinu, Izraēlā ir abiem dzimumiem vai visiem dzimumiem, arī Skandināvijas valstīs un tā tālāk ir obligātais dienests kaut kāds tur ķipa. Un visi iet bļē, jo visi ir pilsoņi, un manuprāt, varbūt es viņiem... Es saku, tikai feministēm jāiet. es vienkārši, nu, es arī ietu, ja es būtu atbilstošajā vecumā. Man vienkārši liekas, ka ķipa tās lietas, kuras tev iemāca, ir noderīgas jebkuram fucking cilvēkam. Mēs pat nerunājam par tā kā kara apstākļiem. Man liekas, ka tur ir vērtīgas lietas, kuras iegūt, jebkuram cilvēkam, un tāpēc man kind liekas tas jocīgi, tas ķipa, nu, sievietes var brīvprātīgas za to, ķipa. Man ir teorija, kas ir tīri, nu, sazvērstības teorija. Sievietes nav ieliktas tikai tāpēc, lai mēs ceptos par to, ka sievietes nav ieliktas nevis par to, ka ir jāiet dienēt. Droši vien. Ķipa, vīrietis ir, vīrietis simpli būt. Nu, viņš nesūdzēsies par to dienas, ja var pasūdzēties, kāpēc sieviete neiet. Bet kaut gan, zini kā, ir, ķipa, tad jau neviens nesūdzētos, ja visiem būtu jāiet. Nu, tā kā, jo cik es esmu dzirdējis no cilvēkiem, kuri ir no Izraēlas, tā kā, un kuri ir darījuši tā, tas vienkārši tāda lieta ir un viss. Ķipa, nē, tur jau tā, tas būs tā kā vidusskola eksāmeni. Nu, tas, tam tu gatavosies, tu zinās, ka tas tā būs. Nu. Cik es saprotu, tad pirmajā gadā iesauks tūkstoši jaunu. Kopā ir nu, tikai rītīgi maza daļa no tiem jauniešiem, kas ir tajā vecuma grupā. Tā kā nav daļa tik sveikā cauri, nu nebūs visiem, kaut nemīž. Es vēl arī vienīgais gribētu pieminēt, nu, ka es ceru, ka viņi uztvērtu kaut kādus nu, leģitīmus attaisnojumus nepiedalīties tajā nopietni. Nu, piemēram, tā kā, man liekas, ka mental health aspekts, nu, tā kā es zinu, ka visiem ir annoying par to klausīties, bet es nedomāju, ka visiem, nu, tā kā, visiem būtu jāiet, pat ja tu esi, tā kā, galvā negluži vesels, ķipa, nu, es ceru, ka to uztvert nopietni, nu, vismaz Uztvers, bet tāda lodera, tā kā es tik cauri. Es arī 18 gados, nu, dirst, nu, sorry, nu, es parādīju, es leģīti pagriezt vēnās pāris, es parādīju, nu, reku, es kaut ko daru, nu, kāda iespēja, ka sīka nebūtīs tā. I guess. Bet tu tāpatās gribētu, lai tur iet kaut kāds cilvēks, kurš tā kā vairāk grib tur būt nekā negrib. Nu, bet, nu, zin, kā, man ir tīri arī princips, fuck it, princips. Ja visi, tad visi. Bet es runāju, bet Mārtiņ, tā kā tu runā, kā ķipa, nu kāds izdomās, ka viņam ir ķipa issue un tādā garā, protams, ka tāds procents būs vienmēr. Es vienkārši domāju vairāk par tiem cilvēkiem, kuriem legit ir kaut kādas ķipa problēmas, kuriem moš nevajadzētu būt tajā situācijā. Nu tā kā. Ā, bet tu, zin, kā, arī liekas, tas tu domā par to izvairīšanos, zin kā, man liekas, ka tas baigi atkarīgs no tā, kāds vispār ir tas kopējais sabiedrības viedoklis, jo tu būs vienīgais no saviem čomiem, kas būs nosimulējis kaut kādu vēnu griešanu. Mēs visi būs 11 mēnešu nosēdējuši mežā, bļeļ, nu mēs šo neuztversim nopietni vairs. Nu varbūt tās. Neredzēs. Nē, nu, es saku, es to vairāk uztur pozitīvi nekā negatīvi, tīpaši, jā, protams, šajā kontekstā Ukrainā joprojām fucking krievi jobanie, bļeļ, nogalina cilvēkus, tīpaši šajā kontekstā tas ir svarīgi. Tad mēs varam neteikt Putina režīms, jā, mēs tagad varam brīvi teikt krievi. Es nezinu, es laikam esmu atbrīvojusies par šo laiku vairāk. No tie krievi, kuri nenogalina, viņi zina, ka es nerunāju par viņiem, ai gais, nu ķip, man liekas, nezinu, vai man tas ir jāpaskaidro, laikam ir, bet nu. Esmu tālāk, jā, nu. Es ātri pat tev obligāto. Mm-hmm. Es vēlos pateikt to, cik ir viegli sajūta, ka tas vispār nepis tevi. Vai ne? Kaut gan jā, mēs ritīgi runājam, tāpēc, ka mums nebūs jāiet, mums pohuj. Bet, nu, es vairāk uz to skatītos, kā es tādu vasaras nometni gadu garumā patiesībā. Nu, tas nav tas pats, ķipa, kā viņiem ir jāskatās pēc iespējas vairāk uz Norvēģiju, uz augšu, uz kā viņi tur dar, vai neko paši nedod. Domājam, sauciet instruktors, mācieties no viņiem un kopējiem. Jā, cerams, ka tā arī būs, cerēsim uz kaut ko tādu, uz to ZZM armiju. Kas tur bija ķipa kara sākumā, bija ķipa kaut, o jā, jūs nāksiet ar savu DDM armiju, ķipa, tā līdzīgi, ķipa, whatever. Iesam tālāk, Jānis raksta, parunājot par Jēkabpils pilsētas svētkiem, tēma ir ēd lūdzies mīli, un afišs izskatās tā, ka kāds ir stipris arī es sēnes un atklājas paint programmu. Nu, pat es teiktu, ka ir diezgan piemīlīgi tas plakāts, bet jā, ēd lūdzies mīli. Pilsētas svētki ir cits žanrs, visnotaļ. Tur arī izvērtās diskusija, ka cilvēki ritīgi grib braukt. Es pati biju zaļumos pa Līgo, uz Vecpiebalgu, un es ļoti iesakšu tos randuma festikus. Viņi ir krūtāk nekā visi ķipa, kur, nu, kur krūtie brauc, ir dahujā krūtāk visi tie tā kā randuma pilsētas svētki. Tā kā noteikti dodēties. Piekrīt. Es nezinu, ko vairāk pateikt. Es gribēju piebilst, Talsim ir
slogans, kā latviski tas būs moto? Sauklis, moto, sauklis. Sauklis. Roberts Palabo, kā bija? Kur te liksies? Talsos tiksies? Kaut ko tādu busulis ir teicis. Jā. Nē, tu stāls pagriezini ir milzīgs plakāts, kur te liksies Talsos tiksies. Varbūt īstenībā. Tas man atgādināja. Tas Jēkabpils, varbūt kāds teiks provinciāliskais plakāts vai to pieietim pilsētas sētkiem, bet hei. Ēd, lūdzies, mīli. Tur jau arī, kā, tas ir atverts interpretācijā, nav jau vienmēr tā lūkšanās jāsaist ar reliģiju saista kaut vai ar seksu. Nu, es taču nezinu. Varbūt jūs ir pabalsts lūdzu. Nu. Āmen, tieši tā. Āmen, starp citu, jūs lasījāt, Talsos viens baptistu mācītājs palaidis rokas ir, cik negaidīts paveikt. Wow, uzminiet, wow, kādā wow. noziegumā viņš tiek aiztipat, nu tā kā aizdomās turēt. Zādzībā, vai? Ne jau zirga zādzībā. Atņēma kādam bērnam puķi. Mm-hmm, vēl viens pēdējo izskatās, ka būs. Mm. Šito es redzēju šodien Twitterī, lai, nu, ķipa, es redzēju labu komentāru Twitterī, ka ķipa, cilvēki ļoti bieži šito esmu pamanījusi, kad iznāk, nu, vispār, ja mēs runājam par tā kā katoļu vai jebkuru baznīcu, kur ir visi tie pedofili un tā tālāk, ka cilvēki piesauc celibātu kā vainīgo tajā. Patiesībā ir tā, ka vienkārši tā sistēma tev piesadz, ja tu esi jaubans pedofils, nevis, ķipa, tāpēc, ka tu esi celibātā, tu esi kļūst par pedofilu. Man ir pohvī, kāpēc tu esi pedofils, tad nav atvērst, tu esi pedofils. Nu, īstenībā, jā, pa lielam jau jā. Man ir dziļ pie dirsas. Pa lielam jau jā. Šeit Kristīna ir ielikusi rakstu un raksta Eiropas mēroga rodeļu trasi Ventspilī, par to mums jāparunā esot. Vai viņi jau ir uzbūvēta? Es nenobraucu rodeli. Vēl nav, bet būs. Nav. Atkal paldies rīdziniekiem. Paldies. Jā, paldies par naudu. Jā. Paldies Dievam, mums būs rodelis. Bet viņi būs unikāli, viņi strādās arī tad, kad turisti nav tur uz kalnu. Jā, par šo domās runājam, ka ja tu novembrī brauc un tev sāp seja no tā, ka tev lietas augsts citās iekšā. Tā. Jo, dinamais, kā, ir jūnijs, nu? Ir jūnijs, kafēnītis nestrādā, viņi bļed novembrī fucking rodeli vērs vaļā. Cik miljoniem mēs runājam valsts finansējumu? Es aizmirstu, 1-6. Es varu pamēģināt atvērt. Linku, varbūt tur ir rakstīts. Tā, 360 grādu virāža, 40 metru augstumā, nē, 40 metru augstumā virs jūras līmeņa, kur trasa sākums būs aptuveni 10 metru augstumā no zemes līmeņa. 20. jūnijā tika parakstīts līgums, blā, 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 nu, tā, 1,6 miljoni, paldies! Tā kā lietuviešu brauciet. Zini, kas ļoti interesanti ir, ka viņi tā kā teica to, ka dos apsaimniekot komersantam. Es leģīt domāju, viņi taisīs izsoli un kāds idiots pieteiksies un paņems to rodeli, tad viņš sapratīs to, ka tur nevar nopelnīt strādājot novembrī, jo tāds ir visdrīzāk līgumā prasība ir. Un tad iedos olimpiskajam centram pārvaldīt to visu pasākumu. Mm-hmm. Izrādās, nē, tas komersants jau ir olimpiskais centrs, kas operēs rodelī. Nu, tā teikt, aiziet. Pa lieldienām varēs ripināt olas lejā pa to rodeli. Robert, kā ir, vai cenas apkaimē tiks mājokļiem celt? Tas sakarā ar Eiropā krutāko rodeļu trasi. Tas ir principā tā kā bobslai trasi, kas ir Morits, bet vēl prestižāk. Nu, tā Morits ir kūrorts. Ja, ir tā, ka krievi zvanās nenogursto. Krievu nauda jau vairāk nav nauda. Tā ir, tas ir lepra, tā ir. Tās pa gabalu jāturās. Es zinu, tas ir īstenībā ritīgi interesants jautājums, ko domā tas hokejists. Mūsējais vārdsargs, kas ir aizbraucis. Par to sālīt būs bišķītiņ jāpaciešās. Nē, nu mēs jau varam apvienošanas kārtībā runāt par to. Ko viņš, kur viņš to naudu tērēs? Izstāstiet, krievu naudu. Nu, tur pat arī droši vien cilvēkam mīļiem mums jābarvācās, ko lai sāk. Savus rubļus. Nu, labi, karoči, tad mēs vienkārši nekomentēsim vairāk uz tiem komentāriem, kas te ir par to tēmu. Es zinu, ko es padomāju, kad es lasīju to komentāru un vispār tos rakstus par to. Nu, karoči, bija par Indraši, ka ķipa, viņš tur, oj, bļē, patiesībā, 3 dienas nebija internets, bija atslēdzies manā mājā. Ko viņi tur dišķot, ka es tur sataisīju spēlēt ar viņiem. Es vienkārši sasveicinājos, un viņi tādā, miks, būģet snāmi igrēt. Un tad otrs bija jāds Jānis Kalniņš, kurš ir vārdsargs, kurš gatavojās spēlēt. Kurā komandā KHL? Admirāli kaut kādā Sibīrijas
Un tur bija, es lasīju to rakstu, un tur bija visa tā tipiskā nīdēšana, ka Latvijā ir slikti, un Latvijā neviens nemaksā algu, un tā tālāk, un man ir jārūpējis par ģimeni. Tad man ir tāds viens jautājums tiem cilvēkiem, kuri uz šī pamata tā kā attaisno to. Vai, piemēram, čuvaks, kurš tā kā ir, piemēram, dienējis Latvijas armijā, viņš pasaka, man Krievijas armijā maksā labāk, un es gribu parūpēties par savu ģimeni, strādājot Krievijas armijā, vai par to jūs tieši tāpat reaģētu, kā par to, ka hokejists aizbrauc, jo Latvijā viņam neviens pietiekam nemaksā. Vai tas nav, nu tas nav tas, tas pats? Bišķi nav tas pats. Jā, bet, nu tā kā, vai mēs reaģētu tāpat āstīt, nu es nezinu. Nu tā kā baigais attaisnojums, jā, Latvijā viss slikti un man neviens nemaksā un tā tālāk. Ah. Es nezinu. Meklē variantus. Viņiem ir pietiekoši, lai viņš tā kā nodzīvot visu dzīvi. Es nezinu. Es pagaidām. Patiesībā pirmā reizi par viņu dzīvi. Nu, viņš jau droši vien, nu, viņš nav pats savijākais ar savām investīcijām. Es beidziet vienkārši idealizēt sportistu. Nu, arī, sportists, protams, jā. Sportists, bet, nu, 9 no 10 gadījumiem sportists nebūs pats spicākais nazes atvilknē. Nu, 9 no 10 gadījumiem. Tad nav, visi sportisti nav dumi. Ir ļoti inteliģenti un gudri, protams, sportisti, bet tas ir izņēmums, nevis norma. Es? Vienkārši, nu, viņš nav izdomājis tās sekas, kas tam visam būs vienkārši. Es domāju, tieši man vienkārši nā, ļoti tāpēc nepatīk šitā, man vienkārši ļoti nepatīk šitā moralizēšana. Tu jau esi piedirsi savu valsti, un tu vēl atļaujies dirst, ka tev nepietiekami maksā, un ka tevi nepietiekami novērtē. Tu vēl ķipa tā kā, nu es nezinu. Uz to protams, izlas, ka laika, viņam gan ir bišķa bidna, cik es saprotu. Protams, jā, ka viņiem tur droši vien nemaksā miljārdus, bet nē, nu, izlasē jau neko nevienam nemaksā, bet viņi tur tā kā ārpus kārtā tur iedeva jaunākam džekam spēlēt viņu vietā. Nu, tad jau viņš gan jau galimais kaut kāds ir. Kāpēc viņš negāja NHL spēlēt, piemēram? Neiedomājās. Nebija naudas biļetēm, tagad nopelnīs naudas biļetēm. Vai ne? Visas durvis. Šis viņam atvērs visas durvis. Es jums atviču čaju. Kurš gan negribēs viņu pie sevis pēc tam. Es nezinu, nu es neesmu ķipa tāds baigais sporta fans, un es varbūt nesaprotu tos visus ins and outs, bet tā bija tā mana doma, ķipa, ka tā kā. Tas jau, man liekas, ir principi jautājums vienkārši, jo kurā gadījumā, nu es domāju, ka es nebrauktu noteikti, visdrīzāk jau kā, es atrastu, kur hoķi te patās Eiropā uzsist. Vai arī, bļeģi, iemācies kaut ko citu darīt, nu, ja tev tiešām tik švaki maksā, tad vai, bļeģi, kaut ko citu strādāt, kur tev labāk maksā. Nē, nu, uz ķieģeli un ūdeni viņam nav jādzīvo, jo kurā gadījumā. Vien. Ahu jēļi, bļaļ. Bet, tā, bet zini kā, tā ir bišķi arī. Tā ir bišķi arī tāda moralizēšana. Ņemot vērā to, ka mums jau projām bļaļ nāks pilnā apjomā iekšā jā. Nafta no Krievijas un gāze un viss pārējais. Nu, bļaļ, mēs maucam tieši tāpat. Nu, es saprotu tā doma. Nav forši, ka viņš tur brauc, viņam tur nevajadzētu nekādā gadījumā braukt, bet, nu, bļaļ, nu, zini kā, nu, ar vienu roku dot, ar otru ņemt. Nu jā, bet, Robi, zini kā, ir, ķipa, mēs jau arī, tā kā mēs esam šeit internetā un mēs, kas esam šeit šajā ierakstā, mēs esam tie, nu, ķipa, mēs sitam pa tiem cilvēkiem, kuri, ķipa, tā kā mums aizsniedzamā līmenī. Tā kā mēs pirms pāris dienām vai vakar ar Mārtiņu runājām par to čovaku, kurš nošāva bunkus. Bļaļ, nevienam nahuja nelikās aizdomīgi, ka kaut kāds krievs, kurš vispār nerubīja latviski, no 90. Jau ir miljonārs sarakstos, nevienam čot nelikās aizdomīgi. Sajārakstīts bandīts. Jā. Vai ne, ģipa, visiem, jā, zai, bišķi čil. Mēs vienkārši nevaram aizsniegties ar savām dūrēm līdz tam līmenim, tāpēc mēs sitam kaut jobanu hokejistu, kurš ir cīrvis, nu, ģipa, tādā ziņā. Vai mēs varētu teikt, ka tas, kā viņam bija vārds, viņš ir tā kā gandrīz latviešu Žižlaina Maksvela? Jā, Uļbanas. Es atgādāšu jā, par to, lai joprojām neviens no notiesās. Jā, tieši tā, viņu. Jā, kā bija, bet tas bija crazy, jā, kāds urots vienkārši. Bet tas vēl arī, ja tā pat un atpakaļ, vēl manā dzīves laikā Haritonovs politiķi parakstīt vēstuli apkārt staigāja. Tas, kā tas fucking notiek? Jā. Visi zina to, ka tas fujieks ir bandīts, ka viņš ir noziedznieks. Mm-hmm. Ko? Kā? Es tā saku, jā. Nu, čip, par ko mēs vispār tu varam runāt? Tiesiskums. Valsts aizsardzība. Jā. Fucking pagaidiet nākošās epizodes, mēs taisiesim tādā sūdā, vienkārši šito visu. Man tik iedod pa sazvērestībām parunāt. Klaus fucking švābe. Klaus fucking jobne švābe. Ej, tu dirs nevajag. Nu, lūk, un tad Edgars tieši raksta, tā kā par cik jūs pārdoties krieviem, gan kā podcasts, kā, gan katrs individuāli darot ko. Nu, te par runu par to hokejas. Nu, tā. Es tiešām varu teikt, ka es par nepacik nepārdotos. 50 miljonus 48 atdošu Ukrainai. es tieši gribēju teikt, ne.
vairāk. Es tā, lai es varu izpirkt kādas pāris ASV militārās bāzes vienkārši. Jā. Nav jau problēma, pits jau. Jā, kā tādā. Tad tev, čipa, tu domā, ka tev viņi to naudu tā kā bez noteikumiem dos? Jā, jā, jā. Ka tu nepamodīsi. Šeit nekādas sakas nav, jā. Mēs tev nezvanīsim. Ne, tik stulbs jautājums, tik stulba atbildi. Jā. Ko jūs gribat no manis? Čipa, o, es čipa, noziedošu pārējo naudu Ukraina, un nākošā dienā tu nepamodīsies, bļaģi, ar metālu mutē, kā tad, bļaģi. Zelta mēli ieliks iekšā. Cits Edgars raksta par daudz nokavēts. Jātaisa jauna sezona, restarts vai partija. Nu, paldies par laba vēlējumiem. Jānis vaicā, vai sarkanais Audi vēl ir dzīvs vai iznīcinās? Un tas jāprasa Kristam laikam. Krista bija atsūtījis kaut kādu bildi, ka mutera bija sasitus vienu sānu, bet esot tā kā iztaisnot. Ļoti labi. Ļoti labi. Nu, prieks, ka ripo. Ripo ratiņu atceras draugs. Katens raksta. Laikam Sandris, bet viņam otrādāk izrakstīts vārds un uzvārds, jo viņš arī slēpjas no parādu piedzinējiem. Vai Edart TV filmētais Imants gadījumā nav pedofils? Vai kāds ir redzējis šo? Man nav informācijas. Es neskatos. Man ir kaut kāds sarkanais karoks pret visu to projektu. Es nevaru paskaidrot, tas gaida ar gadiem, kad tur iznāks kaut kas ārā. Tas, ka esmu kaut ko šo to redzējis, tā kā skrolējis cauri, jā, bet tas baigi... Man neuzrunāt, viņi var varbūt iespējams kādā pasēdēšanā, tur pazirgojoties, tur fonā uzlikt, bet tā, lai es sēdētu mājās YouTube, viņš pārāk depresīvs ir. Zini, kas ir, jā, es gribēju par šito, es starp citu pieminēšu, ka es biju podcastā pakluso pie Lauras Grēviņas, kur jūs arī visu droši varat... Tu pakluso pieminēsi to, tu gribi pakluso, teikt? Jā, pakluso pieminēšu to, ka es biju pakluso, un jā, aiziet iedot viņai 5 zvaigznes arī un paklausieties, tur ļoti interesants sarunas arī ar citiem cilvēkiem, ne tikai ar mani, bet mums bija tā, ka mēs ierakstījām divas reizes to podcastu epizodu pirmajā ierakstā sapisās skaņa eitanāzijas tradīcijās. Un tur arī mēs runājām, mēs kaut kādā veidā garām ejot pieminējām par tiem cilvēkiem, ko piemēram kā Edart TV vai ne filmē, nu kaut kādas tikai zemāk ienākumu cilvēkus. Nu trēši, sāksim, jā. Nu karoči trēši vai ne. Un es tā kā pieminēju tajā sarunā, ko jūs neviens nekad nedzirdēsiet, ka man liekas ir kind of smieklīgi, bet also kind of slimi liekas tas, ka mēs piemēram TikTokā, latviešu TikTokā tieši vispopulārākie ir lietotāji, satura veidotāji, kuri vot, ir šitie te visi tā kā sliktas. Bizi vaļā, viņi stāst par bomžiem laikam. Jā. Nu, alkoholiķi, viss tas. Un tas ir kaida tumši, ka mēs tā kā, nu, mēs ritīgi, tā kā mums ir ritīgi rēcīgi no tā, ka ritīgi kādam hujova iet. Tas man es laikam... Nezinu. Jā, kad tev pašam mājās viss ir okay, tad ir interesanti pa logu paskatīties, kā tad tur citiem nesokās laikam. Jā. Un kaut kad mums jau arī ir, nu, tā kā, es nezinu, vismaz mēs ar Mārtiņu varam dalīt to sajūtu, ka mums nebija visu labākās bērnības. Protams, Roberts tikmēr polo spēlēja ģimnāzijas pagalmos. Viņš nabaks pārdzīvoja, ka zirdziņš bija jānošpricē. Bet, jā, kāds tas liekas ritīgi tumši, tāpēc arī nepatērēja Edart TV. Un, bet par pedofīliem es teiktu, ja tev liekas, ka kāds ir pedofils, tev visdrīzāk, ka ir. Tad diezgan viegli. Labi. Tad Lātis raksta, lai mēs parunājam par viņu. Mēs parunājam par viņu. Mēs jau parunājam par viņu, laikam, jā. Mēs piepildījām tavu kvēlāko vēlmi. Lauma raksta, ka dievs manas ovācijas pamanot postu. Bet ne tikai par to gribēju uzzināt. Kādi varētu būt episkākie veidi, kā nomirt? Es, piemēram, sapņoju par to, ka kosmosā kaut kur uzsprāgst. Okay. Kas varētu būt episkas veids, kā nomirt? Es gribētu būt nacistu koncentrācijas nometnes ieslodzītais rindā uz, kā to sauc, to spiedienkameru. Gāzeskameru? Nē, spiedienkameru, kur viņi skatījās, kā cilvēki ķermenis tur sadalās pie spiedienu. Okay. Aizmigt hadronu pātrinātājā. Kā tas izpaužās? Tā ir kaut kamera, kur tev ieliek iekšā? Lai viņi mans hadronu pātrina. Pātriniet manu hardonu pātrinātājā. Jā. Pirmā daļa. Hardonu pātrinātājs. Punkts. Baudžika bauau. Es centos atdarināt to Pornhub tipa intro. Hardonu pātrinātājs. Visos kinoteatros drīzumā. Es nezinu, kāds būtu episkākais veids. Dziesmu svētkos kāds no tiem 96-gadīgajiem diriģentiem. Saulu pērkons daugo pēdējā nots. Dievs dod zīņu. B
bet saules mūžu viņiem visiem, visu cieņu, paldies. Vai jūs plānojat nākošajā spekulēt ar dziesmasvētku biļetēm, vai kad nākošais dziesmasvētku koncerts ir? Tā kā viņas varēs nopirkt, etķipa. Es neesmu no apmeklētājiem, es vienreiz biju sadziedāšanos, es saku, esmu galīgi. Nekulturāli, jā. Bet es teiktu vienkārši, viss, kur ir bļa jāgaida kaut kādās rindās un tur jāpisās, man tas viss ir uzreiz, tā kā paldies, nē, es nebūšu. Es nezinu, vai es esmu nobriedis dziesmasvētkiem. Jā. Man iespējams vēl bišķi pāris gadi jāpagaida, bet ja man kāds, teiksim, nu, tā kā iedod biļeti, reku mēs nopirkām, ir viena lieka, brauksim, es aizbrauktu, bet lai tā es tā kā ritīgi ieplānotu to pasākumu, es man liekas vēl neesmu, I'm not there yet. Es tikko tā padomāju, ka visi pasākumi ir patiesībā vienkārši, tu dzer un kaut kas fonā iet. Ar dziesmu sētkos, ka cik nevar alkoholu nopirkt, man liekas, ne? Ā, nu mēs vēl bijām uz to sadziedāšanos un tur varēja dzert. Tur bija alkohols, tur varēja dzert alus, bet jā, tas ir interesanti. Nu, varbūt kādreiz. Gan jau, ka tas ir fantastisks pasākums, nešaubos. Man ir, kādreiz bija PSP, tāds aļa plaisīts mās sporta portatīvs. Man tur iekšā bija, es nezinu, kura gada dziesmasvētku dziesmas, un es esmu viņas meklējis, un es viņas nevaru netā nekur atrast. Man ir tik škrobi, ir tik žēl. Jāzazinās ar kādu... Kipa, man liekas, ir cietījos. Oh. Man tā liekas, kaut kad viņš teica. Tam ir viss arhīvs. Tā, es saku, jā, viņiem ir visādi brīnumi. Artūrs raksta, kur slēpjas kas slēpjas Džilindžera plaušās, Kulakava aknās un virgas vēnās? Ciroza gan jau, vai... Vēzis. Dieva molekula. Dieva molekula, jā. Nu, izturība, spēks. Viss kā nākās. Arvīds raksta, kad izspēlēsiet Roberta mašīnu? Laikam par tagadējo iet runā. Kāds ritīgi grib tev mašīnu. Es redzēju, tīri tā neko mašīna. Tā mašīna sūnām apaugs jau nākošas dienu, ja kādam citam viņi iedos. Vai ne, tur nav. Tur ir vajadzīgs reāli pilnslodzes darbs, lai viņus ceļ turētu. Tas nav, reāli, tas nav tā. Jums divas omes katram uztur to mašīnu. Aptuveni tā mašīna ēd, kā divām omēm pensija. Nevis ēd benzīnā, bet, nu, servisā. Viņi paņem savu uzmanību. Draudzene lētāk katrā ziņā. Jā, vo. Robs vienkārši gatavojās nopietnām attiecībām, tāpēc viņš paņēma šo projektu autori. Toms raksta arī, nu, atkal par hokejistiem, vai nauda smird vai nesmird. Nu, smird mēs jau izrunājām. Mārtiņš raksta, kāds no jums bija kaut kur aizbraucis, varbūt, kur bija, kā gāja, ko darīja? Domāju, ka tas mājās. Plus epizode, Anī, stāstīja, kad viņi bija. Jā, plus epizode par manu braucienu. Ēriks raksta, kuras profesijas pārstāvi jums liekas dibens aurumi? Anī, tie ir zobārsti. Zobārsti noteikti ir šarlatāni. Anī, ir taksisti. Taksisti. Jā. Es biju pie zobārsta no vidskolas laikiem. Es jau teicu, tā ir forši. Man patīk zobārstiem. Man ir pilnīgi newfound respekt. Policistiem ir citreiz atsevišķiem ir tāda vēlma būt nejaukiem. Var es teikt, ka pa lielam tie ir cilvēki, kuriem ir tā kā kaut kāda teikšana par kaut ko. Nu, tā kā veikala apsarga, piemēram, ir ļoti bieži ritīgi mega assholes vienkārši. Vienkārši cilvēkiem, kuriem tā kā nepienākās nekāda vara un teikšana, ja tie nokļūst pie varas un teikšanas, tad tie ir vislielākie assholes. Tā kā, nezinu, jebkura pārdevēja ar groziņiem Covid laikā. Es zinu, kas ir tā kā par šitiem tipa pārdevējiem, apsargiem tā tālāk. Es teiktu, kad biju Latvijā, es novēroju, jā, ka ir daudz tur tā kā neapmierināt un pukst kaut ko un tā kā šitādi ģīmi sēž pārgriezt un ko tam līdzīgi, bet es novēroju, ka ja es nāku un tā kā esmu smaidīga un priecīga un tā kā pamatu kādu joku, viņi atbildi to pašu. Viņi tādu pašu cilvēku, kā mēs. Tas ir lifehacks, jā. Tā kā neviens profesijas. What goes around, comes around. Jā, bet te pašā laikā Drimītīm jāzin, ka es šeit nāku, tā kā tērēt naudu. Viņiem būtu pirmajiem man jāsmaidu un jāieko. Sorry, not sorry, but fucking tas Protams, jā. Bet zini, Maini, tā kā es... Lietas mājas pa 6 stundām, lai nestāv 12 stundas apsaks kājās. Man nepis. Lai viņš ir fresh un smaidīgs. Nu, protams, jā, tā sakne ir jāķipa tā kā higher up management un tā tālāk, bet... Jā, bet ja rudenī būs jāņem groziņi, es man liekas apsvirti, ka senie grieķi kaut kādu puiku paņemt, kas manā vietā ir nesam. Es ar diviem groziņiem tajā. Pilns tehnikums. Boy! Mūnā, boy! Ak, Dievs! Ļoti labi. Es ceru, ka tā arī būs. Es negribu, lai ir Covid vēl, bet es gribētu, lai tev ir puiks.
Es domāju, ka es uzjautāšu, mums mēs kādu Ukraiņu varam dabūt. Ak, Dievu! Zini, kā pirmsskolas? Pirmsskolas Ukraiņa. Ak, Dievs, ej, Dievs. Pēdējais gads dārzi. Viņš vairāk iemācīsies topiņā staipot groziņu nekā pēdējā gadā dārziņā. Viesturs vaicā riepu austris vai neicis? Es zinu šos kungus un pareizi ir teikt kripto austris. Kripto austris? Jā, kad šis fujieks, ja es pareizi saprotu, riepas kādreiz tirgoja, un tad viņš saprat, ka kripto ir viņa aicinājums. Ok. Nu, kā daudz vīriešu tajā vecumā mums šķiet? Es nezinu, es nesakoju riepaust, tad dārda, es zinu tikai viņš par neidu. Viņš uzstāv manā, diemžēl, burbulī. Mm, tāpēc es laikam izvēlētos neidu labāk. Ko tu, Robi? Var neizvēlēties, lūdzu. Es negribu saistīties ar nevienu no viņiem. Jā. Es negribu, lai izgriež kaut ko ārā. Un tad ir... Vēl citāti, kam pieder šis citāts? Eģus raksta, kā Vecpiebalgā gājien šis jautājums man, un Eģus ir no Vecpiebalgas, cik es saprotu tā. Vecpiebalgā tātad es biju uz Līgo festivālu un bija ahujena. Tiešām rītīgi, rītīgi krūta. Tur uzstājās Elīna Gluzanova un viņas jaunās krūtis, kuras mēs arī vērtējām. Abas vai viņas vienai pērni? Abas, bet viņas neizskatās tā kā pornofilmās. Tāpēc, ka viņas ir apģērbs vai tāpēc, ka viņas nav tik liels? Viņas, nu, viņas vienkārši tādas, nu, ķipa, man liekas, ka viņas tā kā, ja tu ieliec, tad viņas tā kā rītīgi stāv, nu, ķipa, perky, bet viņas tā kā karājās vairāk, bet... Nu, all power to you, crotch sister. Smuki jau dziedāja. Visas krūtas ir labas, mēs neģrojam anī. Amen, tieši tā. Tad uzstājās mazais princis uzstājās, tas arī bija kruta. Vienā brīdī UFO, kurš vadīja pasākumu, viņš deklamēja Anša dziesmu vienu, tā kā lasīja repu tekstu, tas bija interesanti. Un pēc tam uzstājās citi zēni, tas bija ritīgi kruta, kas man likās viss jocīgāk bija, tipa, mēs tā kā... Esam tajā, nu, kaudzē ar cilvēkiem, kur skatās. Pirmkārt, es gribētu uzteikt, ka citiem zēniem nav, tipa, baigi dība dziesmu tekstu, viņiem arī nav dahujā baigi, nu, tā kā ļoti daudz dziesmas, bet viņiem ļoti, ļoti labs stage presence, un, man liekas, tas viens čoks, kas tur vienmēr ir priekšā, viņš vienkārši tā kā driģeni saēdies, nu, nereāli, tur tā kā visa publika bija starā, ļoti forši bija, ļoti forši vibe un enerģija. Bet, kas bija jocīgi, bija, tipa, mēs tā kā stāvējām, tur klausējāmies to muzonu, tur kaut ko dziedam līdz, un tādā garā, un es redzu, ka tā kā man netālu no manis stāv tā kā grupa ar meitenēm, viņām ir kaut kādi, nu, labi, ja 12-13 gadi. Un ap viņām sāk virmot kaut kādi pretīgi vīrieši, kur ir daudz vecāki. Viens pirmais, ko es pamanīju, bija, ķipa, kas centās viņām tur līst priekšā, un es tā kā tieku līdz tam stūrim, un saku, nu, tā kā veču, come on, bļaid, meitenes ir atnākuši savu, bļa, mīļāko grupu, ko tev tiešām tā kā 34 gadu vecumā ir obligāti jābūt pirmajā rindā uz citiem zēniem, ķipa. Nu, tā kā, pirmkārt, tas man bija tā. Un pēc tam tur bija tā kā vēl pretīgāki pretekļi sāka virmot apkārt, kuri tā kā sāka mazliet fiziski aizskart šīs meitenes, kuru es arī pamanīju, un mēs pārējais meitenes arī pamanījām, un tad mēs izveidojām tādu kā feminisma spēka apliep viņām un sargājām viņus. Un viss bija ļoti pateicīgs, un es ceru, ka viņām dzīvē viss būs kārtībā, un tad mēs viņām arī teicām, ja kāds jums bļēj vēl pieskarās vai paskatās, tad dodiet mums ziņu, mēs atpizģīsim. Bet kopumā Vecpiebalga tiešām man ļoti patika būt pie dabas. Tas bija tieši tas, ko man vajadzēja pa Līgo. Mums bija arī ahujenie kaimiņi, jo mēs atbraucām no sākuma ar savu Range Roveru, ja kas, ja es to vēl nepieminēju. Noparkojāmies, tur cipa uzslējām teltis, uzslējām virtuves zonu, pa 10 minūtēm es jau sāku gaļu cept vēl kaut ko. Un mēs tā kā skatāmies, piebrauc bēmbes, mums tāds, bļēt, dirsā būs, kaut kādi, bļēt, dauņi un tā tālāk. Un īstenībā tur bija tāda kautrīga puiša kompānija, kur pēc tam atvērās un sadraudzējās ar mums, un mēs lieliski pavadījām Līgo. Viņi mums no rīta atnesa brokastis, bļēt, 70 eiro vērtībā. Un viss bija fantastiski, tā kā šautāts viņiem un šautāts Vecpiebalgai, es iesaku visiem doties. Es zinu, ka tu pieminēji UFOs ar citu tirgo vienas tam dzīvokli Devenēs Ventspilī, ja kādam interesē. Ja kādam interesē. Super. Es to stāstu gribētu zināt, kā UFO ticis ir pie vienas tad dzīvokļa Ventspilī. Viņi no Ventspils ir. Viņiem vecāki no Ventspils ir. UFO ir fucking Ventspilnieks gandrīz. Vecāki viņam dzīvo dzīvo vai dzīvo, ja vai es nezinu kā, bet viņam ir kaut kāds saistības ar Ventspili. Nu, kurš tad negribētu Ventspilī dzīvot patiesībā? At the end of the day. Un tad pēdējais, jā, Artūrs vēl vienu jautājumu raksta, vai cita zāna šovas ar uzstāsies visos pilsētas svetkos. Es teikšu, ka gan jau. Es ceru, fucking, lai sapnām panorā.
nevaru, kamēr karsti viņi ir. Kamēr kādam ir pīs vēl. Jā. Es iesaku arī, ja jums sanāk, ja viņi būs Ventspils pilsētas svētkos, es iesaku paskatīties, jo tiešām ķip, tās četras dziesmas, kas viņiem ir, tiešām viņi spēja novadīt publiku. Man mājās skanis laiklajā, Odrija, meitējiem Kristēja patīk. Es tieši nevaru tajā dienā. A, kad mums, bet kad mums pēdējā reize Latvijā bija tāda puišu grupa, kad mums bija? Nav mums tāda bijusi. Per. Per, jā, dievs, fui. Jo, un arī tas, kur viņi dziedāja kiršu lietu. Mūsu busuļas. Kafē vai kaut kā tam līdzīgi. Jā, latē. Latē. Kafē latē. Kosmos bija taču. Nu jā, bet tas nav tāds. Tev saku, neviena nesalīdzās ar citiem zāniem. Bet kosmos bija kaut kas tāds, ko mēs nebijām pelnījuši. Mēs līdz tam vēl nebijām izauguši. Tas man liekas, instrumenti arī ir pārāk bišu haidro priekš Latvijas nestrādes. Tas gan, es piekritīšu, pateiku instrumenti diezgan šautauts viņiem. Paklausieties, ja jūs neesat dzirdējuši, ja jūs dzirdējuši, lai instrumenti varbūt kāds ir dzirdējuši. ok, tas arī no klausītāju jautājumiem. Viss šī burtiski gan izvēja 2 stundu garā epizode arī, Možda man liekas, ka ir jāpēc. Možda jātais ir nākošana. Nē, eitaši tad dirst pietiek, mums atpūsties ir jāmačīt tālāk. Ja vien jums nav ko pievienot, esam gatavi slēgt šo pasākumu. Nē, man nav, bet nice. Jā, šodien kārtīgi izrunājāmies, mēs bijām sailgojušies pēc jums, klausītāji. Tālūk. Ok, nu tad tie, ka mēs cērams nākošana dēļ, cērams, ka drīzumā kaut kad Patreonā, un es tikko aplēju datoru. Tev tikko, ej, dīrst, Anī, bļaģi, tu pazudi tikko. viskārtībā, man vienkārši uz touchpad ir sīdrs. Vai mēs jau noslēdzām stop? Vai? Nē, vēl nē. Bet davai slēdzam ārā, jo man te ir jālabo krīzi. Eksportēt to failu, jā. Jā, davai, atā visiem. Atā, čau. Jauku vakaru. Čau.